man pēdējās sarunas gan ar Stepu, gan ar Zaņāru, kas ir bijušas, es Džekiem esmu teicis, hei, Džeki, jūs man sarakstā esat bijuši nenormāli ilgi, jo šis podcasts ir no kaut kā 2018. Gada, un kaut kādā, gadi, jā, un kaut kādā 19. Gadā es uztaisīju milzīgu sarakstu cilvēkiem, ar kuriem es gribētu parunāt, un skaidrs, ka tur ir kaut kādi paziņas, draugi, vairāk zinām, mazāk zinām cilvēkam skaidrs tā kā tā rap scēna ir tuva un vispār mūzikas kultūra kā tāda, tur loģiski pilns ar reperiem un mūziķiem arī, un tai skaitā arī tu jau gadiem, tā kā tajā sarakstā, jo nu, kā var uz sarunām par mīlestību neuzaicināt, I mean love. Jā, tas būtu grēks. Tas būtu grēks. Tas būtu grēks. Un es jau tev kaut kad, man liekas, rakstīju pirms, nezinu, pirms iespējams gada kaut kad es mēģinu, zin kā? Man... Nē, es atceros, ka mēs Varbūt, ka pat vēl sanāk, kaut kad mēs jau esam šo tēmu aktualizējuši jau kādu laiku atpakaļā, ka ir jāsatiekās. Jep. Jo nu, man pašam ir tā, ka nu, reizēm es piekūstu. Tad tā tomēr nav tā varbūt vieglākā. Nu, it kā jau ir viegli un gaisīga tēma, bet zin kā, ka tu tā aktīvi dienā ir ar kādu par to runāt, tad vienā brīdī tu esi izsmelts un gal galā reizēm paša kaut kāda tā privātā dzīve sašūpo, un tad tur ir pārtraukumi tajā visā procesā ir bijis, ka ir no vietas centos mēnešus iznāk sarunas ārā, un tad ir kaut kāda pauzīta uz gadu pat reizēm ir paņemta vienkārši. Tas viss normāli mums. Galvenais, ka to nenomit tā pavisam malā, un nedomā, ka, ja ir pauzīts jāuzsēst, tad arī uzreiz tas viss ir izjūtis vai ko, bet Jep. Tā kā luznāk iedos, ja tu turpini. Jep. Kurš tā ir saruna, tu zini pēc kārtas? 60 kaut kas. Okay. Nu tā. Pirms mēs sākam, vai tu vari miķīt pārlikt šitajā otrā pusē, jo vienkārši tu uz mani skatīsies. Jep. Šitā. Jep. Jep. Un tad viņš vienkārši nepazudīs nekas. Es parasti iesāku sarunu ar super milzīgu lielu jautājumu. Zin kā, parasti sarunas jau ir jāiesild, bet es... Tu uzreiz dod visu. Es uzreiz, jā. Kas priekš tevis ir mīlestība? Kā tu to mēģināt definēt? Vai ar droši paplašināt gariem teikumiem? Nu, laikam jau arī kaut kādā ziņā klišejas, kad atbild, bet priekš manis mīlestība ir darbības vārds. Mm. Tas ir, jo, nu jā, mīlestība, tu tā kā vari sēdēt un just to mīlestību arī, bet galvenokārt, manuprāt, tas, kā tā mīlestība izpaužas, ir caur darbību, caur cenšanos, caur došanu. Caur saprašanu, caur empātiju, caur gribēšanu. Jā, tas mīlestība ir kaut kas, ko tu dod, ko tu kustini. Nu jā, tā ir tāda griba kaut kam būt, vai tas ir, vai tu gribi kādam cilvēkam kaut ko dot, vai tu gribi kādam arodam kaut ko dot, vai tu gribi kādai cilvēku grupai, sociālai kaut ko no sevis dot. Tā, man liekas, ir mīlestība. Tādos virsējākos terminos. Bet tad ir man vēl dziļais skaidrojums par to, kas ir mīlestība. Tad manā realitātē mīlestība ir tas, ko angliski varētu tulkot par life force, par vienkārši dzīvības enerģiju. Manuprāt, kā es to esmu sajūtis, ka tas, kas ļauj vispār visai šai realitātei eksistēt, ir tā mīlestība, tā ir tā gribēšana vienkārši būt, un tā ir tā kā visa apakšā, visa pamatiņā. Ja ir, teiksim, tā dzīves spirāla, pa kuru mēs dzīvojam, un tad viņa aiziet tā kā uz to vienu punktu atpakaļ uz to sākumu, un tad tas viens punkts pašā dziļumā, pašā kodolā ir tā mīlestība, kas vienkārši grib būt, grib eksistēt, un tad no tā arī pa spirālīt augšā veidojas vispārējie realitātes slāņi. Es tā to kaut kā esmu izpratis, sajūtis priekš sevis. Mm-hmm. Tu atceries, kad tev šīta kaut kāda sajūta un izpratne par mīlestību radās vai sāka veidoties? Jā, man bija... Nu, tas bija īsi pirms es izveidoju I mean love. Tad I mean love tā galvenā dziļā nozīme arī ir tāda. Kas ir domāta par to dziļo esības nozīmi. Tas bija ap 20 gadu vecumā. Man liekas, kad man bija 20, 21, tad arī tika pirmo reizi kaut kur parādījās I mean love SoundCloudā laikam. Tā bija pirmā vieta, kur I mean love tika uzrakstīts. Jā,
Jā, bija pārdzīvojumi, bija nesaprašanas, bija sāka parādīties jauni jautājumi par mani, par pasauli, un tad sāka nākt atbildes no dažādiem viskaut kādiem leņķiem, avotiem, skolotājiem, un tad, zin kā, tad, kad es skaidroju par šiem skolotājiem un par šīm lietām, kuras es mācījos tā ļoti aktīvi posmā no aptuveni 20 līdz 23 gadiem, no vienas puses, jā, es viņas tā kā mācījos, bet no otras puses, tad, kad es par tām lietām tā kā atcerējos, tas ir tā kā drīzāk tas vārds, man tā sajūta bija, ka es par tām lietām atceros, ka es tās visas lietas, kā to pašu, par ko mēs tagad runājam, par to, ka mīlestība ir tā kā visa apakšā, visa pamats, ka tas bija kaut kas nevis, ko es iemācījos, bet ka tas ir kaut kas, ko man kāds atgādināja un ko es īstenībā jau zināju. Un tad ir tajā laikā man tādas daudzas universālas kaut kādas patiesības tika atgādinātas un tad pēc kurām es tālāk to savu dzīvi esmu veidojis, cenšoties, balstoties uz šīm kaut kādām universālajām vai personīgajām patiesībām, kuras es sajūtu, ka ir kā tādas negrozāmas. Piemēram, kas vēl bez šīs mīlestības kā sākuma punkta, kas vēl tādas patiesības, kas tev ielēja pamatu? Viens lielais nonesējs man bija tas, ka dzīve pirms tam līdz šiem 20 gadiem es viņu raksturotu kā tādu miglas laiku. Un miglas laiku tāpēc, ka it kā jā, es biju dzīves, bet man nebija šī apziņa par to, ka es tiešām esmu dzīves, es tā kā kustējos un es darbojos, bet ja salīdzinu, kā es redzēju dzīvi vai kā es jūtos pirms tam un kā es jūtos tā kā pēc tā laika, kā es jūtos tagad pēc tā laika, ir tas, ka jā, vienkārši ienāca klāt kaut kāda papildus vienkārši apziņas leņķis par to, ka jau tā kā tiešām es šeit esmu, man ir savs ķermenis, man ir mans prāts iedots, tā kā tas mans mehānisms, ar kuru es tad varu spēlēt šito dzīves spēli un hujārīt tā, kā man pašam viņu gribas hujārīt. Pirms tam es tā kā biju kaut kādas lietas, kas man tā kā kaut kas patika, kaut kas nepatika, bet es nemaz sev neatļāvu domāt, ka es varu darīt visu, ko es vēlos. Man bija tāds kaut kāds burbulīts, ap mani bija apkārt, kurš man neļāva vienkārši ieraudzīt sevi un ieraudzīt pasauli par to, kas tā patiesībā ir. Un tā patiesībā ir vienkārši tāds spēles laukums, kurā tu ar saviem tūliem, kas ir tavs prāts, tavs ķermenis, tu veido to savu dzīvi, savu realitāti pēc labākajiem ieskatiem. Jā. Bet tu jau mīlestību pieredzēji noteikti arī pirms tiem divi, nu, pirms šī vecuma sasniegšanas un pirms tās lielām tām atklāsmēm, atgādinājumiem. Mm-hmm. Kā tu viņu atceries tajā laikā? Vai ir atšķirība sajūtu ziņā, vismaz varbūt arī kaut kādā praktiskā emocija ziņā atšķirības starp mīlestību, ko tu atceries tad, un mīlestību, kādā tu esi tagad un kā tu ar viņu dzīvo? Nu, ja mēs runājam par tādu cilvēcisko mīlestību, tad tā, man liekas, arī ir tā galvenā atšķirība, ko es noteikti nebūtu tev teicis pirms 15 gadiem, ja tu man prasītu, kas ir mīlestība, es tev būtu visticamāk atbildēju, ka tā ir sajūta galvenokārt. Es tev nebūtu teicis, ka tas ir darbības vārds. Un man liekas, ka tā arī es kaut kā pirms tam skatījos, man ir bija uzbūvēts tāds kaut kāds koncepts par to, ka mīlestība ir tā kā kaut kas, ko tu sajūti, un tad viss, tad viņi tur vienkārši ir tā mīlestība. Ko es noteikti biju jūtis pret kaut kādiem arī cilvēkiem vai draugiem, bet kaut kā nebija tā sapratne vai apziņa par to, ka mīlestība ir tas, tā kustība, tas darbības vārds, tā došana un tā krišana un tā celšanās un tā iešana uz priekšu un tā cenšanās. Un, jā, tas, tā droši vien ir galvenā atšķirība runājot par tādiem cilvēciskiem mīlestības konceptiem. Mm-hmm. Tad, kad tu pieņemsim par tām cilvēciskajām attiecībām starp divu cilvēku attiecību veidošanas, nu, tagad,
kad tu skaties, piemēram, ar savu dāmu, kad jūs veidojat attiecības, tu redzi, ka tās darbības, ko tu saki, mīlestība ir darbības vārds, tu redzi, kā tu tās darbības lietas lietā, un pirms tam domā, tu to nedarīji, tā, nu tā, vismaz apzināti. Apzināti noteikti, nē. Nu, ja runā par tieši romantiskajām attiecībām, nu kā bija tās kaut kādas pirmās tīņu iemīlēšanās, un tad bija arī tie, tie visi, tie, tie lielie tauriņi un tās tādas kaut kādā ziņā psihedēliskas tās sajūtas, un tad bija tā doma, ka tas ir tā mīlestība. Mm-hmm. Kaut, nu, tas, kā es biju to sajūtas tajos pirmajos kaut kādos jaunības attiecību, jaunību attiecībās, jā. Bet, nu jā, tā sajūta, viņa noteikti nav paliekoša, viņa nav konstanta, viņa atkal atmostās ik pa laikam, un tu viņu pats vari atmodināt kaut kad viņa atmostās netīšām pati no sevis, bet tā mīlestības, tā tīņu mīlestības sajūta noteikti, ka nav kaut kas konstants, un man liekas, tam arī nebūtu jābūt konstantam, jo tad zustu jēga bišķiņ no visas pārējās kontrastējošās realitātes. Ja tā ekstāzes sajūta būtu kā tas primārais, ko mēs visu laiku justu. Mm-hmm. Un tu? Man liekas, ka viss, kas notika pirms kaut kādas apzinātas tās mīlestības, nu tāds, tā kā, zini kā, man arī ir bijis kaut kāds tas punkts, ka tā mīlestība ir sajusta, un ka tu sāc izprast, kā tas vispār strādā. Mm-hmm. Un tajos tīņi gados, protams, es teiktu, ka viss notika burtiski haļavā. Mm-hmm. Tu vienkārši ej ar to flowu, un protams, klūpi ļoti daudz, un sāp ļoti daudz, mm-hmm. un daudz ir nesaprašanas, un tu nedomā par tādām kaut kādām arī fundamentālām lietām, kā, nu, ka tā, ka mēs jau katrs to mīlestību uztveram kaut kās citādi. Mums katram ir tas kaut kāds savs raidītājs ielikts, bet kāds, nu, kuram apdeids, kāds, kuram ir modelīts iekšā, un vienam varbūt vajag šādu to mīlestību, citam atkal šādu, tas par tām mīlestības valodām. Nu, tādi termini tajā laikā nebija. Un, nē, vispār nebija. Mūsu vecāki arī, nu, mēs abi 90. Gadu bērni. Es 95. Jā, nu, es 94. Un mūsu vecāki tā paudze nevarēja mums iedot kaut kādu informāciju, ar kuru mēs varētu tā kā iet tālāk, un tagad mums to visu vajadzēja pašiem mācīties. Mm-hmm. Un, protams, tā mācīšanās gāja starp caur visām šīm tā klupšanām, krišanām, atkal celšanās, un tu tev sāp, un tu nesaproti, kāpēc, un tu nesaproti, kāpēc tas cilvēks ir apvainojies par to, ko viņš apvainojies, un bieži vien jau tas otrs cilvēks arī pats nezin, par ko viņš ir apvainojies, bet viņš tā jūtās, un tad tur viss ir tādā milzīgā, es teiktu, tādā jūtu kaut kādā haosā, un tad tu tur pēries tam visam cauri un centies saprast vispār, kas ar tevi notiek, kā vispār tas viss strādā. Jā. Jā, tā ir noteikti ir tāda lieta, ka liela daļa no informācijas mēs esam laikam, mums ir nācies uzzināt pašiem. Man mamma gan ielika tādu bišķiņu pamatu tam, lai es tā kā nonāktu līdz tai savai kaut kādas jaunas apziņas saņemšanai, ja tā var teikt. Viņa psiholoģiju studēja ne pavisam jauna, viņa pēc tam laikam aptuveni 30, pēc 35 atgriezās augstskolā un pabeidza psiholoģiju. Tad caur psiholoģiju viņa man visu kaut ko šādu un tādu bija pamācījusi. Viņa bija cilvēks, kurš man, ar kuru es kopā noskatījos 13 gadu vecumā filmu The Secret. Viņa man viņu rādīja krievu valodā, jo viņa angliski nesaprot, un tad viņa man tulkoja. Jā, man bija 13 gadi, un tas bija tas tāds pirmā sēkliņa tam, kas pēc tam izauga līdz tai tālākai kaut kādai apziņai. Bet jā, ja runa ir par attiecībām, par emocijām, par cilvēciskajām, savstarpējām kaut kādām saskarsmēm, tad par to tēmu gan laikam baigi daudz sarunas nav bijušas. Nav daudz sarunas bijušas. Un, jā, es tieši pēdējos gados par šito visu ļoti, ļoti aktīvi mācos, cenšos saprast savas emocijas, cenšos būt droša vieta manas dāmas emocijām.
Un jā, kaut kā tā visa pasaule man pilnīgi, pilnīgi svešu īstenībā bija līdz pat saviem 20 pāri gadiem. Mm. Es tagad skatos steps, kā reiz bija tikko Sulu studijā tajos viģikos, ko viņi tās. Un tur viņam tur bija kaut kādām, tur, nezinu, tur 14 meitenes, viņi tur izvēlās, un tur, viņi tur kaut ko runā par kaut kādām tēmām. Un tur gandrīz katrs tā kā otrais, trešais, nu tā, stepa saskarsma to meiteni, tur vienu pirmo, otro, trešo vai nav. Un tur viens no jautājumiem ir, kāda ir tava mīlestības valoda. Uh-huh. Un šis te koncepts par mīlestības valodām, nu, viņš ir pēdējos galdējos salīdzinoši, tā kā nesen tikai atnācis caur vienu arī psihologa Jā. Grāmatu. Un tas mums, protams, ir palīdzējis kaut ko sakārtot pa plauktiņiem un saprast, ah jā, šitā tak tomēr ir, vai ne, tāpēc es jūtos tā, un tāpēc mēs toreiz ar to meiteni, manu partneri, nesapratām, jā, mums ir atšķirīgs tas valodas, makes sense now. Es nevaru iztēloties, ka es 16 gados, 17 gados šito būtu uzzinājis, kas būtu noticis ar manu prātu, un es skatos, ka rekur pilnīgi jaunas meitenes, tur 18, 19, 20, viņam jau ir šī te paudze, jau ir šī te informācija, kas pie mums vispār nebija. Un tas ir, nu, tie nav tādi, zini, sarežģītie koncepti, tas ir vienkārši šī te lielā mīlestības pasaule, kaut kāda daļa no tās ielikts pa plauktiņiem. Mums visiem saprotam. Tu, tā kā, tev nav jāizlasa grāmata par piecām mīlestības valodām, lai tu šo te konceptu saprastu. Nu tā, tas nav tik sarežģīti. Tev vien divos teikumos izstāst, kas Jā. Tas ir, un tad jau tālāk tu vari caur savu pasauli to izvirzīt cauri. Un jaunajām paaudzēm daudz, ko mēs esam iemācījušies, ko mums bija jāmācās pašiem, viņiem jau ir iedots. Nu, tādā ziņā es nesūdzos, jo mūsu paaudzēm, man liekas, tāpat ir ļoti paveicies ar to, ka mēs vismaz tomēr varam paši mēģināt un mācīties par šīm to lietām. Nav tā, ka mēs esam galīgi apdalīti, vienkārši mēs šo te informāciju pašiem jāizkošas cauri, mums neieliks viņu, neparādīs plauktiņas sakārtotas. Jo. Jā, man liekas, ka mana dzīve vispār, manu dzīvi ļoti spilgti raksturo vārds pašmācība. Mm. Ļoti daudz, ko ir sanācis mācīties un apgūt pašam ļoti daudz dažādās dzīves un cilvēciskajās sfērās. Un vēl, kas man liekas ļoti krūti par mūsu vecumu cilvēkiem, ir tas, ka bērnībā es maucu pa pagalmu, es maucu, mēs spēlējām hokeju ar skrituļu slidām un tenisa bumbiņu, un bija tas tāds ritīgais vēl pagalma un āra laiks, un ko es zinu, ka tagad daudziem jauniešiem, bērniem, sevišķi, kas pilsētās aug, viņi nemaz neko tādu nepieredz. Jā, par to esam ļoti priecīgs, ka ir sanācis tā kā būt vēl tajās abās divās pasaulē savā ziņā, ka ir sanācis būt gan ne tehnoloģija pasaulē, nu, nosacīt, protams, tehnoloģija tāpat bija visur apkārt, bet viņa vismaz nebija vēl tik personificēta. Tas, laikam, varētu būt pareizais vārds. Un tad jā, un tad, kad jau mēs bijām puslīdz kaut kādā pus saprotamā vecumā, man liekas, ka 10, 12, 13 gadi bija tas laiks, kad man arī kāds pirmais iPhones parādījās un kaut kāds Instagrams. Un jā, jo man liekas, ka daudziem, kas ir uzauguši tikai ar to tādu tehnoloģijas pasauli, viņi atkal nemaz nemāk un nezinu paskatīties, ka ir arī vēl vispār kaut kāds cits leņķis realitātei. Jā, nu kaut kāds balanss veidojās. Nu, to, ko mēs dabūjām, viņi atkal nedabū, un to, ko viņi dabū, mums vajadzēja pašiem mācīties. Jā. Nu jā, tādā ziņā, ka manuprāt, daudziem jauniešiem ir ļoti tāds spēcīgs, kā būtu latviski vislabākais vārds, attachment. Piederība? Nu, laikam, ka latviski nav tik precīzs tulkojums, tad es teikšu vienkārši angliski. Jā, manuprāt, ļoti daudziem jauniešiem ir tas ļoti spēcīgs attachments vienkārši tai interneta videi un interneta realitātei. Un kaut kādā jau sasaistīti. Jā, okay. Jā. Un par to esmu ļoti priecīgs, ka man ir šī iespēja paskatīties arī un nedomāt, ka interneta realitāte ir tā kā vienīgā un galvenā realitāte. Mums arī, man liekas, forši sanāca pieredzē to kaut kādu soctīklu laikmetu, kad viņš jau bija autiņos, ka gan draugus, gan Facebooku, gan Instagramu, ka tas bija, nu,
bija jautri. Būt soctīklos bija diezgan jautri. Nu tā kaut ko taisīt, tur lika kaut kādas bildītes un redzēt, kā cilvēkiem tas patīk vai nepatīk. Un tagad... Tu domā, ka vairs nav jautri? Es laikam sliecos uz to, ko Ancis saka par šīm tā lietām, tas, kas reperis Ancis, ka, nu, ka tev ir jāsāk spēlēt pēc šo te lielo soctīklu grandu noteikumiem. Mm. Proti, ka tu, ja tu gribi, lai tavs posts Instagramā aiziet, tad tev ir jāspēlē pēc tiem noteikumiem, ko Instagrams uzstāda. Kādreiz nebija tā, kādreiz bija vienkārši rekuri platforma, tu liec kaut ko iekšā, cilvēki to redz, tev nav, jā, tu var izdomāt savus noteikumus, tā kā te kaut ko veidot, un tad tur sākās, nezinu, tur baltos rāmjus lika, un tur lika, ka gridā ir trīs vienādas bildītes, un tad viens pēc otra tāds trīs, nu, tā ka tu varēji to spēlēties, tagad tas tā jau vairs nestrādā, ja tu gribi, lai tavs tos postus redz. Un tas kaut kā Nu, man pašam ļoti grūti šobrīd kaut ko ir ielikt soctīklos, jo es zinu, ka nu, tev tur var rādīties 10 000 sekotāji, bet es taču redzu, ka tas posts nenostrādā uz tiem 10 000, bet nostrādā labi jau uz kaut kādiem 15-20%, un tas jau ir labi, tas jau ir labs rādītājs. Un nu, tad tu tā domā par to, nu, kam tu to lieci vispār. Ja to neviens neredz, ja tie, kas to gribētu redzēt, nemaz to neredz, bet tu jūties tāds bišķi ierobežots. Bet, nu, kā jau saku, Instagrams ir pa brīvu, TikToks ir pa brīvu, Facebooks ir pa brīvu, un es vai nu spēlē pēc noteikumiem, vai nespēlē vispār. Nu jā, tā tāda promo platforma, manuprāt, galvenokārt cilvēkiem, kas kaut ko dara. Jā, vai tā ir mūzika, vai kāda cita veida māksla, vai... sarunas vai biznesa, tā tāda ļoti, ļoti forša tāda publiskā afiša portfolio, lai parādītu, kas tu esi. Un nu, tie rīliņi ir forši, lai sasniegtu jaunu audiensu, un tad tie postiņi un story ir tā kā atgādinājums tie esošai audiensai, bet nu jā, tas jau viss arī joprojām noteikti ir sākuma stadijā. Nu, pat, ja tie ir pagājuši jau kādi 10 gadi, tāpat es kaut kādā ziņā vēl viss ir sākuma stadijā. Jā, mēs pat tu varbūt tajā bildē vēl stāvam, vai liktos, ka jā. Tāpat arī tas pats Spotify's un iTunes un tā tālāk, tā arī ir ļoti jauna lieta, jo nu, tas pa lielam ir pirmais pēc diskiem, nu pa lielam. Pirms tam tur bija vēl kaut kādi bišķiņi torrent laiki, kuriem es arī izgāju cauri un tā, bet pa lielam... Tas ir tāds pirmais mēģinājums pēc diskiem, pēc kasetēm. Un arī noteikti tas, kā tieksim, tie paši mūziķi savus radījumus nogādā pie klausītājiem, arī noteikti vēl mainīsies. Noteikti, jā. Jo mēs tieši runājām tikko ar Ants un runājām par to, vai albums kā formāts ir miris. Ka viss tās straumēšanas, lielā straumēšanas revolūcija, ne tikai mūzikā, bet arī kino, nu, ka viņi ir tomēr mainījusi to cilvēku paradumus, līdz ar to arī biznes ir mainījies, un līdz ar to kaut kādi vecās metodas aiziet un nestrādā vairs tā, kā strādā jaunās, un tu vienkārši pielāgojies, un tu jau neko nevar mainīt, straumēšana būs, jautājums, kādā virzienā viņi ies, un kāds viss notiksies. Un tā mēs te plūstam un... veidojamies līdzi. Runājot par to kaut kādu bērnību, tu atceries kaut kādu mīlestību, ko tu redzēji tajā laikā, kad tu augi? Un kādu tu viņu redzēji? Ja vispār. Zini kā, pirmais, pat nezinu, kāpēc mums reiz vienojas prātā mums sunīs, kas man bija bērnībā. Starp citu redzēju pirms neilga laika, bija uztaisīts pētījums, pētīja suņu smadzeņu darbību un salīdzināja ar cilvēkiem, pētīja suņu smadzeņu darbību tajos brīžos, kad viņš ieraug savu saimnieku un kad viņš ir ar savu saimnieku. Un tas, ko viņi ieraudzīja, ir tas, ka suņu smadzenēs aktivizējas tieši tās pašas tieši tie paši reģioni, kas cilvēkiem aktivizējas, tad, kad viņi ir iemīlējušies. Tad, ko tas nozīmē, ka tavs suns
kā tiešām vienkārši burtiski, kad tevi ierauga, viss, ko viņš dara, ir vienkārši raida un jūt mīlestību ārā. Tā kā varbūt tas arī ir iemesls, kāpēc es iedomājos uzreiz par sunīti, kad tu pajautāji par bērnības mīlestību. Un tā ir, tu skaties tās suņa acīs un tu tāds neko ļaunu negrib, vienmēr uzklausa. Nevar atbildēt, varbūt kā tu gribētu, bet palaidīs tavu degunu, bet tu jūti, ka viņš tiešām vienkārši mīl. Jā, jā. Opīts, omīte. Opīts, omīte. Viņi man ir, īstenībā, jā, apkārt diezgan maz piemēri ir, kur ir mūža nodzīvots kopā man ģimenē kaut kur apkārt. Vismaz līdz šim brīdim, bet omen opis man ir tāds pirmais stingrais, ko nodzīvoju 50 gadus kopā, līdz omen nomir, tagad opis vēl nu jau 10 gadus pats dzīvojās, bet jā, viņi man ir tāds mūža mīlestības piemērs, jo pie opīša arī daudz dzīvojos ar omīti. Un jā, nu mammas mīlestība bieži vien vijās ar vis kaut kādiem strīdiem un nesaprašanām un tā tālāk. Draugi, jā, tad kaut kāda bērnības, draudzības, viņas ir tādas ļoti nevainīgas un tajā pat laikā arī ļoti īstas līdz ar to, bez tiem kaut kādiem sociālajiem aspektiem tik ļoti, kas mums tagad nāk klāt draudzībām. Tas vienkārši, sadies, bļauj, skrien apkārt, meta sniegu piku, bet tā, man liekas, tāda ļoti arī īsta mīlestība bija. Nu jā, kaut kā tā. Tu par tiem dzīvniekiem ierunājies. Es kaut kad senāk par šo te domāju par to, kāpēc mums ar suņiem ir tāda saikne izveidojusies. Nu, skaidrs, ka viņi kādreiz praktiski iemeslu dēļ pieradināja pie mums. Un tad šeit domāju, nu, protams, kā tu saki, skaties tā suņa acīs. Izskatās pēc mīlestības. Jā. Tev tā kā ir kā no racionālās puses liekas, tā kā, nu tas ir dzīvnieks joprojām, bet nu, tu nevar noliekt, ka tu redzi un jūti, vai ne, ka kaut kas tur nāk. Savukārt ar kaķiem, nu nav gluži tā. Kaut kas tur ir savādāks, nu tas kaķis pie tevis atnāk, bet varbūt tas atkal ir tās atšķirīgās mīlestības valodas, tas kaķis pie tevis atnāk, tu viņu paglaudi un tad viņš tev sāk skrāpēt. Nu, šo es negribētu pārbaudīt praksē, bet ja tev ir kaķi un ja tu pakrīt miris dzīvoklī un tie kaķi paliek tur, tad viņi vienā brīdī tev sāks ēst. A, ja? Ko suns savukārt nedarīs. Un tad tu domā, nu tā kā, es nezinu, baigi stūp, ka es tev baroju visu laiku un tad tu man šitā uzmeni. Pagi, jā, ir tāda lieta, ja kaķi sāks ēst? Viņš tev sāks ēst, jā. Nu, pagi. Tajā brīdī, kad viņam pašam būs beigusies visu savu barību, jā, un suns vienkārši mirs badā un ēdīs savu saimnieku? Nu, tā es esmu dzirdējis. Ja? Jautājums ir, vai visi suņi tā dara, vai to var attiecināt uz konkrētām sugām vai uz individiem, bet jā. Un, nu, lūk, un tad es domāju, nu kā sanāk, ka mēs neesam tiem kaķiem iemācījuši to mīlestību, bet suņiem kaut kā esam. Es vienkārši domāju par to, vai mēs kaut kādā veidā esam, vai nu visiem dzīvniekiem ir šī tā iespēja mīlēt? Vai, man liekas, ka iespēja ir visiem, man tā gribētos domāt. Nu labi, runājot par tādiem, laikam, apzinātākiem, lielākiem dzīvniekiem, kaut kā šķiet, ka kukainim, par cik tā apziņa, laikam, bišu mazāk, viņam arī tas mīlestības koncepts varētu būt, ka nav tik aktuāls. Bet jāsien, kaķis vienkārši liekas tāds, viņam kaut ko citu vajag no dzīves. Nekā kaķis šiet ir vairāk vientuļnieks, bet tad suns un cilvēks ir vairāk tādas sociālas būtnes. Un varbūt tāpēc arī tā savstarpējā dinamika cilvēkam ar suni izveidojas citādāk. Kaķis šiet viņš tāds, nu, labi, kas mums ir lauvas, ir sociālie kaķi, bet man liekas, ka gan tīģeri, gan leopardi, gan gepardi, viņi pārsvarā visi tādi diezgan loneri ir. Jā, paši dabā jau paši par sevi.
Varbūt tā ir atbilde kaut kādā ziņā, ka kaķim nemaz īsti tādu mīlestību nevar iemācīt, jo viņam viņa nav īsti ielikta nemaz tajos kaut kādos savos vajadzībās. Jā, jā. Ha. Tad īpat laikā viņš atnāk pie tevis un pieglaužās un reizēm gribot viņu pamīļo līdz vienam brīdim. Man nav pašam bijis kaķis, bet man tētim ir pagājušajā nedēļā tieši sanās pie tēta palikt, viņi bija aizbraukuši projām un tētim ir tāds Es pat nezinu, kā viņam to sugu sauc, bet viņam ir tāds ļoti saspiesis deguns, un viņam ir arī šīs mutācijas dēļ, tā kas ir, laikam, nu, sanāk, viņš ir ģenētiski modificēts kaķis, viņam šīs mutācijas dēļ arī ir ļoti apgrūtināta elpošana, viņš tā ļoti skaļa elpo, un tad viņam šķauda visu laiku kaut ko, un šiet kaut kā, ka par cik viņš ir tāds nevarīgāks pa dzīvi, ka viņam vairāk uzreiz arī gribās mīlestību, jo ir divi kaķi. Ir viens, kurš ir tāds vesels, tāds stiprs ar parasto degunu, un tas arī mauc apkārt viens pas, un viņam to cilvēku klātbūt vispār nevajag, un tad ir šis kaķis, kurš tāds švakāks ir, un viņam tu deguntiņš un tā. Un viņš ir tāds mīļākais kaķis, ko es, man liekas, spār esmu redzējis. Viņš par nakti tur nāk gulēt un lien azotē, un kad es strādāju, viņš uzreiz klēpī nāk, un jā. Viņš varbūt par cik ir netik spēcīgs, tad uzreiz viņš ir bišķiņ atkarīgāks no cilvēka mīlestības, tad viņam būtu arī uzreiz vairāk vajag. Varbūt, jā. Bet labi, ja viņi varētu mums atbildēt uz šiem jautājumiem. Gan jau, ka drīz varēs. Gan jau, ka varēs. Es kaut kur, tad, kad AI sāk parādīties arvien vairāk, tad jau parādījās kaut kādi tulkotāji, ka būs, jā. Kā agri vai vēl mums būs visas iespējas. Cilvēki, kas reizēm ir sāpināti mīlestības attiecību dēļ, asociē mīlestību ar sāpēm. Kā tev liekas, cik tas ir saistīts? Vai mīlestībai ir kādas saistības ar sāpēm, vai sāpes un skumjas ir daļa no mīlestības procesa? Man liekas, ka noteikti jā, bet problēma varētu būt tajā brīdī, kad tu to asociē tikai ar sāpēm un skumjām. Man vispār vārds mīlestība, un kāpēc arī mans tā kā tas nosaukums, skatuves vārds, brenda nosaukums ir I mean love, jo it kā, ja skatās uz to love no tāda cilvēciskā, tad šķiet tā pirmā asociācija, ka tas ir kaut kas tāds ļoti mīļš un tāds jauks un tā, bet es šo vārdu love izvēlējos no tā dziļākā skaidrojumu, ko es sajūtu, un tāpēc vārds love, mīlestība, man likās vislabākais vārds, kurš ietver sevī to visu, par cik manā prātā mīlestība ir tas, kas ļauj vispār visam eksistēt. Tad es pasakot I mean love, pasaku nevis, ka es domāju vai ka es veltu tikai labo un pozitīvo, bet ka es veltu tā kā visu to, kas esmu es, un tā mīlestība manā pasaulē ietver ļoti daudz sajūtas un ļoti lielu un plašu emociju spektru. Un īstenībā arī katru albumu rakstot, es kaut kā esmu sajūtis, ka ir, protams, tam katram projektam sava tāda nokrāsa, bet tajā pat laikā es vienmēr esmu centies nodot tādu plašu šo emociju spektru. Un, atbildot uz tavu jautājumu, man liekas, ka skumjas un sāpes noteikti ir daļa no mīlestības arī šajā cilvētiskajā attiecību pasaulē, bet tā noteikti nav visa daļa. Un pagātnes kaut kādas lietas mums var uzlikt absurdus un neīstus filtrus tam, kā mēs skatāmies uz kaut kādām lietām. Un ja šī mūsu konkrētā pieredze ir bijusi ļoti, ļoti sāpīga un ļoti, ļoti sūdīga, tad iespējams, ka mūsu prāts tad atkal visas pieredzes, kas saistās ar to pagātnes pieredzi, automātiski tulkot savu šo sāpju spektru, jo tas ir tas, ko tu esi tā kā pieredzē, tas ir tas, ko tu zini. Un līdz ar to mēs tādā veidā iespējams bieži vien liedzam savu iespēju izbaudīt tās pārējās visas lietas, kas varētu būt iekš šīs tēmas, kaut vai šobrīd mēs runājam par mīlestību. Jā. Nu,
ir sāpes un skumjas mīlestības neatņemama sastāvdaļa. Jo man liekas, ja tu mīli, ja tu esi atvērts, ja tu dod sevi visu, ja tu centies, tad tas ir tikai un vienīgi likumsakarīgi, kad kaut kad tev būs aplauzieni, kaut kad tu jutīsies nesaprast, kaut kad tu nesapratīsi. Man liekas, tas ir neizbēgami. Jā, nu tā, es arī domāju, tā noteikti ir daļa no tā procesa, no kura iespējams var izvairīties. Bet zinot, kā dzīve strādā un kā cilvēks ir būvēts, un, nu, labi, es nezinu, kā cilvēks ir būvēts, bet nu, uz novērojumu pamatu es to saku, ka nu, tev nāksies ciest, nāksies just tās sāpes. Ne, tas, ko tu saki, nesaprašana kaut kāda, par sevi nesaprašana, par citiem nesaprašana, kāpēc kāds kaut ko dara. Bet jautājums, vai pašā tajā kaut kādā tajā mīlestības, tajā enerģijā tas ir, tas ietilpst, vai tas ir vienkārši, vai tas ir par mums, nu konkrēti, ka mums, ja mums sāp, nu tas ir tāpēc, ka mēs, tas ir par mums, nevis par mīlestību, bet par mums, kā, kā cilvēciskām būtnēm. Jo, nu es vienmēr uz mīlestību esmu skatījies kā uz enerģiju, neba mazāk nozīmīgu vai svarīgāku, kur pieņemsim saules enerģiju. Un nu, saules enerģija arī ir, nu, ja tu izies ārā saulē šobrīd un nostāvēsi visu dienu, viņa tev apdedzinās. Bet tas, kāpēc viņa tev apdedzina, ir nevis tāpēc, ka tāds ir saules raksturlielums, bet tāpēc, ka tu kā cilvēks esi ar tādu organismu, kurš var apdegt saulē. Un tad tev ir visas iespējas izvairīties no tā, ka tu apdedzi saulē. Ar apģērbu vai SPF vai vienalga ko, vai sēd ēnā vai vispār neārā. Bet tad nepat laikā tev to saulīti vajag. Nu, dzīvībai sauli vajag kā tādu. Tāpat kā mīlestību. Kas priekš tevis ir mīlestība? Tu saki, ka tā ir tā mīlestības enerģija. Tas ir tā kā droši vien tas virsraksts. Un kas ietilpst zem tā virsraksta? Tavā mīlestības enerģijas konceptā? Nu, tas, ko es... Es ticu, ka mēs mīlestību varētu... Ja mēs uz viņu skatāmies kā uz enerģiju, tad mēs uz viņu varētu skatīties kā uz jebkuru citu enerģiju. Saules, vēja, ūdens un alga. Un mēs viņu arī varētu sadalīt kaut kādos, tā kā, nu, atomos, es nezinu, bet nu, kaut kādos ķīmiski kaut kādos elementos, kā tas viss notiek. Mēs uz viņu tā neskatāmies, jo mēs mīlestības enerģiju izjūtam citādi nekā visas pārējās enerģijas. Mums vispār, mēs pat bieži neliekam to vienā plauktiņā vai tūtam, jo tas ir, nu kā tas ir būt saistīts, tu taču, tev taču nav seksas ar sauli. Nu tā. Nu jā, bet tajā pat laikā, tā, kad par šo sāk runāt vēju, mēs arī īsti neredzam, mēs viņu tikai sajūtam. Nē, nu labi, mēs redzam vēju ietekmi, jā. Bet pašu vēju kā tādu mēs neredzam. Kaut kādā ziņā līdzīgi ar mīlestību. Tieši tā, un sauli jau arī tu tā kā, nu, labi, gaisam nāk, labi, debesīs tu viņu tā kā redz. Labi, mums sauli, mums ir iespēja redzēt, no kurienes viņa nāk. Nu tā, vējam nav tāds viens punkts, ne, kur mēs reku vējuši rodās. Un mīlestībai tas pats ir, viņa no kaut kurienes nāk, ir kaut kāds punkts, tāpat kā vējam ir kaut kāds sākuma punkts, kur tas viss notiek. Jautājums, jā, vai mēs viņu varam ieraudzīt vai nevaram. Un par to domājot, ka mīlestība ir enerģija, tāpat kā saules, vēja, ūdens enerģija, tu var likt lietā dažādos veidos, tu var saules enerģiju pat var uzkrāt, un tad tu var kompu palaist, ne, ar to elektrību. Un tad ir jautājums, ja tu var izdarīt saules enerģiju, ko tad mēs varam izdarīt ar mīlestības enerģiju? Kur viņi uzkrājās? Kur ir mīlestības uztvērējis? Tā kā, un tas jau ir saistīts ar to, kāds ir mūsu tas ķermenis, un ka kas ir un kas vispār ir tā mūsu apziņa. Un es jūtu un ticu un redzu, ka tā mīlestības enerģija ar mums arī plūst. Un tad ir jautājums, ja tu esi gan uztvērējis, gan šīs enerģijas arī tālāk raidītājs, tad kā tu šo tā enerģiju tā kā raidi tālāk? Un tur sākās visādi pigori, jo katrs mēs viņu uztveram savādāk, katrs mēs viņu izjūtam citādi, un katrs mēs viņu spējam raidīt citādi. Mēs to varam dzīves laikā tā kā attīstīt un saprast un sajust vairāk un krietni apzinātāk šo enerģiju kaut kur likt iekšā. Es, piemēram, nesen, man bija vairāku gadu tāds rītīgi tāds jocīgs posms, kur nekas no tā, ko es iepriekš dzīvē esmu darījis, man vairs neradīja vispār nekādu prieku.
Un līdz es nonācu pie tāda koncepta, vai drīzāk atcerējos tādu konceptu, kā tu teici par to, ka nevis ka tu no jauna iemācies, bet tu atcerējos šo mīlestības sākuma punktu, un tas arī visam. Un es atcerējos par tādu lietu kā go with the flow. Un es sapratu, ka visas lietas, kuras es daru, kuras man patīk darīt, man vienkārši jāļaujās viņam. Nevis tur jādomā liekas domas par to, ka es nezinu, kaut vai, piemēram, ja es veidoju šo projektu, vai viņš man atnesīs finanses. Ja tu par to domā, visdrīzāk viņš to finanses neatnesīs, iespējams. Vai ne? Iespējams arī kā atnesīs. Nu, tā kā, un tad tu jau norauc to projektu saknē. Bet viss, kas tev ir jādara, ir vienkārši, ja tu jūti, ka tas tev jādara, tu ej un dari. Un tad tu to mīlestību, ja tu viņu spēji ielikt tajā projektā iekšā, vai vienalga, vai dziesmā, vai ko tu veido, un tu to mīlestību, ko tu uztver, no kurienes viņi, lai arī viņi nākt, tu viņu spēji ielikt tur iekšā, un tad tas viss jau iegūst krietni lielāku jaudu nekā tad, ja tu vienkārši, piemēram, tu dziesmu jau var uzrakstīt, prostu uzrakstīt, ņem uzrakstu, ierakstu un izlaid ārā, bet tu var ielikt arī iekšā to mīlestības enerģiju, un tad kaut kas pilnīgi cits tur sanāk un rodās. Lūk, un es uz to mīlestību skatos šādi caur tādu enerģiju. Nu, es viņu, protams, es tur varētu likt klāt, ka tā ir sajūta, un es absolūti piekrītu, ka tas ir darbības vārds, kurš izriet vairākos citos mazos darbības vārdos. Jo, piemēram, tas, kā tu noliec glāzi uz galda, nu, tur arī ir mīlestība iekšā. Jo tu to glāzi varētu arī ar caur citu enerģiju iznest, un tu viņu liktu, viņu saplīst. Bet tu dabiski, tev rūp, ka tā glāze nesaplīst. Iespējams egoistiski iemesli dēļ, jo tu tā būs jātīra vai izlīst tas dzēriens vai tamlīdzīgi. Bet tomēr, lai tu to glāzi nesaplēstu, tev viņu ir caur ar mīlestību jānoliek. Un reizē mīlestība, protams, prasa ļoti tādas dziļas un niansētas darbības. Jo, nu, nav taču problēma nolikt telefonu uz galdu. Tas neko tik daudz neprasa. Un tas neprasa daudz tāpēc, ka tev nevajag tik daudz mīlestības šeit, lai viņu nolikt uz galdu nesaplēšu. Bet ir atkal lietas, kuras prasa lielāku rūpu un lielāku mīlestību un niansētāk. Īpaši, kad runa ir par šo tā rītīgu smalko biomehānisko organismu, kas mums ir, kuram ir apziņa un dvēsele, un tur vispār kaut kāda maģija notiek, un katrs mēs starbojamies citādi un niansēt, un tad tur tā mīlestība bišķi savādāk jāliek lietā ir. Un tad it kā šis te vienkāršais skaidrojums, ka mīlestība ir enerģija, pārtop nu jau krietni sarežģītākā un niansētākā padarīšanā, teiksim tā. Un kādas sajūtas vai kādi, teiksim, tādi sīkāk iedalīti raksturojošie vārdi tev iet apakšā zem vārdu mīlestība? Vai emocijas, vai īpašības, vai asociācijas? Kas tev iet tur apakšā zem mīlestība? Rūpes, brīvība, vieglums. Tā, ka ļoti, nu, Es parasti sāku, un šeit ir tāda baigā pretruna, bet tas vieglums ir tas, man laikam, kas ir tas pats svarīgākais priekš manis, ka esot mīlestībā, īpaši, kad ir runa par romantiskām attiecībām, ka viss ir viegli. Tas nenozīmē, ka nav grūtības. Piemēram, es neesmu super labs gatavotājs, un tikai tāpēc, ka man ir tik besīgi gatavot. Un es tad vien, nu, karoču, man... Kas tev tajā procesā visvairāk besīgi? Tas, ka es, nu, man ir jābūt super precīzam, jā. es nevaru pēc sajūtas sālu pielikt, es vienmēr likšu pēc receptes. Un tad tur ir visādas nianses, kas to visu var sačekarēt un visu kaut kas tāds, un tad man ir tā kā, es esmu ļoti tā kā, neuzvilkts, bet ļoti fokusēts uz to, lai tā kā viss sanākt un kā tam jābūt ir. Un tas process man nenormāli nogurdina. Un ir cilvēki, kuriem tas process vispār nenogurdina. Viņi pat gūst enerģiju, liekot tur enerģiju. Tas ir kā kuram. Un man, piemēram, uzcept savai mīlestībai pankūkas ir grūti. Nu, priekš manis es jūtu, ka tas ir grūti. Tanī pat laikā, tā kā tas notiek ar mīlestību un ar mīlestību, bet tas ir super viegli. Un tur tāda bišķi pretruna ir, jo tas tev tā kā apgrūtina un ir čakarīgi un tā, un tu pats tur svīsti tur pie tās pannas un pie tās receptes, kas kādam būs absolūti vienkārši izdarāms. Bet tā kā tu esi tajā mīlestībā, tad tur ir kaut kāds tas vieglums, ka tas, un tas vieglums sāc, ka tas tev,
tā nav prasība no tevis, tas cilvēks no tevis to neprasa, tu to gribi izdarīt. Tu gribi ar šo te vieglumu līdz, kaut vai līdz pasaules malai aiznest to cilvēku un vēl pāri pāriet, un tev vienalga, ko tas prasīs. Tieši tik viegls tas viss tad, ir. Mīlestība tavā gadījumā to šķietami darbību, kuru tev ikdienā nepatik darīt, pieliekot klāt to mīlestības enerģiju, tev viņu uzreiz kļūst daudz patīkamāk un baudāmāk. Jā, tu vispār nejūti, ka tas ir bijis kaut kāds apgrūtinājums. Ok, sapratu. Es uzdevu šos jautājumus, lai man skaidrāk izveidotos koncepts galvā par to, ko tu vispār domā, kad tu saki vārdu mīlestību. Jo man viņš ir arī noteikti pamainies, un man un, jā, ir interesanti tāpēc saprast pēc iespējas tuvāk, kas notiek tavā galvā, kad tu pasaki, vai jā, kad tu runā vārdu mīlestību. Mm. Tātad baigā, īpaši, kad runa ir par tādām romantiskām attiecībām, mēs kaut kā laikam, Zinkā, parasti jau, ka runā par mīlestību, tā ir tā mīlestība, par kur mēs runājam. Un tā, lai gan mīlestības ir dažādas, mīlestības starp draugiem, mīlestības starp ne tikai vecākiem, bet konkrēti starp mīlestības starp tevi un mammu, mīlestības starp tevi un tēvu, mīlestības starp tevi un brāli, kas ir tā kā mīlestības starp ģimeni, bet arī nē, viņi tur sadalās, jo starp katru no mums tā mīlestība tomēr kaut kā savādā gan izpaužās, gan sajūtu ziņā ir. Un, kad man jādomā, piemēram, par mīlestību, kas ir starp mani un manu mammu vai starp mani un manu veco mammu, tad tur arī ir tāds absolūts vieglums. Mm-hmm. Nav čakara. Mm-hmm. Tas nenozīmē, ka nav grūti tur kaut kādas lietas Jā. Darīt. Bet pat grūtās lietas sanāk tādi dabīgi un ar flow. Tā. Jā, un viegli. Okay. Tev nav divu domu par to, vai tas būs grūti vai nebūs. Būs jau, tev ķermenis jau to jūt. Mm-hmm. Bet tajā mīlestības enerģijā pat ķermenim ir viegli tādas lietas izdarīt. Ok, ok. Sapratu. Kas tev nāk prātā? Nu, tad, kad tu jau minēji empātiju, bet ja tev vajadzētu dziļāk mēģināt iet tajā, kas ar tevi notiek, kad tu esi mīlestībā? Es tagad domāju par to pašu vienkārši mīlestības konceptu kā tādu, jo kā man vispār šķiet, kāds ir bijis tas mans kaut kāds mans ceļa gājums pēdējos, teiksim, 8-9 gadus, tad, kad es tajos 20 gados atcerējos vai uzzināju par šīm visām tā kā, lietām, kuras ir šeipojušas to manu kaut kādu prātu un to, kā es skatos uz dzīvi un ko es sagaidu no dzīves un tā tālāk, tad tā kā šī visa informācija pie manis atnāca, tad kaut kādu pusotru, divus gadus es vispār biju tādā tā kā bišķi narkotiskā ietekmē, jo tas informācijas spēks un informācijas vienkārši ahujs, kas man tajā brīdī bija, viņš mani bija tā kā uzšāvis bišķiņ augšā debesīs, ar ko es tā kā skaidroju to narkotisko ķipa sajūtu. Bet tajā pat laikā es jūtu, ka jā, ka man ir bišķiņ pazudis pamats ar zemi, ar saknēm, un ja runā kaut kādā čakru analoģijā, tad tajā brīdī man bija super aktīvs visas augšējās čakras, bet tajā pat laikā man apakšējās čakras es jūtu, ka nav tik sakonektētas, vai es ar viņām neesmu tik sakonektējies. Un tad kā laika mejot uz priekšu, es pieņēmu arī apzinātu lēmumu, kad okay, ir jālaiž vairāk uz zemes atpakaļ, jo it kā no vienas puses man ļoti patika būt tajās augšējās sajūtās, bet tajā pat laikā es
kaut kādā ziņā jūtu, ka tas arī bija kaut kāds apzināts vai neapzināts veids, kā bišķiņ paslēpties no tā, kas ir patiesībā viss, kur ir arī tās vairāk tās sāpes un kur ir arī tās teiksim, otras spektras emocijām. Un kad es tajā brīdī kaut kādu laiku tā kā gāju uz to, kad es tā kā pat bišķiņ stūmu prom tās visas sliktās sajūtas un izvēlējos palikt tikai tajās augšējās sajūtās, bet tajā pat laikā mani nepameta tā apziņa, kad izvēloties palikt tikai augšā, es neredzu dzīvi par to, kāda viņa patiesībā ir. Un tad es tā kā esmu tagad laika gaitā nolaidies atpakaļ uz zemes un līdz ar to arī mans tas skaidrojums par mīlestību ir droši vien citādāks, jo ja es tev būtu atbildējis uz šo jautājumu, tad, kad es biju tajā jaunās informācijas haipa iespaidā, es tev iespējams arī tad būtu teicis, ka nosauc tikai galvenokārt labās īpašības un vieglumu un tā, bet tagad, kad es esmu jau vairākus gadus tā kā apzināti stāvējis uz zemes un strādājis pie tā, lai man būtu aktīva arī apakšējā čakru daļa, ne tikai augšējā, tad līdz ar to tas ir ļāvis iekļaut šajā mīlestības konceptā tā kā visu to emociju spektru. Un no vienas puses foršs man patīk, ka tu saki, ka ir tāds baigais vieglums, bet es nezinu, es savā dzīvē tādu baigo vieglumu vispār tā jūtu. Ir lietas, kuras sanāk tā kā vieglāk, ir lietas, kuras sanāk grūtāk, bet jā, man kaut kā zem tās mīlestības gribas slikt vienkārši to visu lielumu, to emociju spektru. Un tāpēc, kad tu man sākumā uzdevi jautājumu par to, kas ir mīlestība, es tev neteicu tādus vārdus kā, piemēram, pozitīvs vai labs vai kaut kas tāds. Es tev teicu cenšanās, došana, jo, piemēram, tas pats cenšanās, nu, tas nav īsti ne labs vai slikts, vai ne? Tā kā tu dzirdi vārdu censties, viņam nav tāda ne pozitīva, ne negatīva. Mm. Viņš ir tāds kaut kur pa vidam. Un tad laikam, kad tas, kas mīlestība ir priekš manis, ir ne labs, ne slikts, ne pozitīvs, ne negatīvs, bet vienkārši tā cenšanās, tā došana, tā iešana uz priekšu. Un es nevarētu mīlestību laikam ielikt tikai labajos vārdos. Varbūt tā ir tikai mana personīgā pieredze, un tāpēc es tā tev saku. Nē, nu tas jau... Tu saproti, ko es tev saku? Jā. Jo man jau arī sākumā, nu, tad, kad es par sāku arī šo podcastu taisīt, un kādā vilnī es biju, man atbilde arī noteikti būtu bijusi kaut kas... Es neko sliktu nevarētu pateikt. Nu kā, taču forša lieta, mīlestība kā tāda. Nu, tā kā, tur ir jauka, tur ir forša, mums patīk, viss grib mīlēt un tā tālāk. Kas nav izslēgts, tas jau to neizslēdz. Bet laika mejot, nu, es viņu redzu kā enerģiju. Un enerģija jau var būt visi sāda. Tas, ko es teicu, saules enerģija jau var būt laba. Bet pie noteiktiem apstākļiem viņi var arī nodarīt pāri. Un es to tāpat redzu arī par mīlestību. Ne gluži tā, ka pati mīlestība nodar pāri. Man liekas, ka tas nav mīlestības raksturā nodarīt pāri. Mīlestība tā nekad negribēs nodarīt pāri. Bet ja tu nebūt... Kāpēc es reizēm mēs redzam, ka cilvēki dara traks lietas mīlestības dēļ? Iedomājies, ka tevi ieplūst iekšā milzīga jauda, milzīga enerģija, kur tevi kaut kas to ir notrigerojis, otrs cilvēks vai kaut kas, un tevi tas ieplūst iekšā, un tavs organisms, tava dvēsele nav gatava šeit ar milzīgai enerģijai. Loģiski, ka tu turēji sviestā un tā esi visādas trakas lietas dari un sāpini sevi citus un tamlīdzīgi mīlestības dēļ. Un ko mēs sakam, tas jau mīlestības dēļ. Bet vienkārši tavs ķermenis, tu nebija gatavs tajai lielajai enerģijai, kas tevi tikko ieplūda. Mīlestība nav tāda...
ļaundabīga. Reizēm sanāk ciest šīs te enerģijas dēļ. Un tā ir vienkārši daļa no tā stāsta. Nu, bet man liekas, ka mīlestība, tu saki, mīlestība nav ļaundabīga. Bet es teiktu, ka mīlestība nav arī labdabīga. Viņa vienkārši ir. Jā. Jā. Nu, jā. Jā. Nu, tā kā tas, kas rodās no šīs te enerģijas, jā. Ir ļoti atkarīgs no tā, kāda esam mēs, kā mēs viņu uztveram, kā mēs viņu raidam tālāk un ko mēs spējam ar to izdarīt. Un mēs varam izdarīt arī sūdīgas lietas. Nu tā, šīs enerģijas pamatā. Un varam sūdīgi justies. Un varam izdarīt arī lieliskas lietas. Un tad ir jautājums, vai viens no mīlestības raksturiem, vai mīlestība pats sev apzinās? Jo, ja, nu, pieņemsim, iedomājies, ka tu esi mīlestība. Viss, kas tu esi, tu esi vienīgi mīlestība. Nekas cits, ļoti grūti. Okay. Pilnīgi nekas. No. Un tad tu eji to savu ceļu. No. Un tad jautājums, vai tev ir pajebaķi, kur tu eji, un tev ir tāds, es vienkārši plūstu, un whatever happens, happens. Vai tev ir tāds, es zinu, kāda mana misija, man ir jādara šitas, lai notiktu šitas. Un tad tu eji to misiju pildīt kā mīlestība. Bet tāda filozofēšana notiek. Krauči, man liekas, ka to misijas leņķi iedod klāt prāts, a.k.a. cilvēks. Mīlestībai pašai kā tādai misija nav. Mīlestības vienīgais mērķis ir vienkārši būt. Un tad cilvēks ir tas, kurš iedod atkal tālāk to misijas sajūtu. Jo, zin ko man liekas? Misija rodas tad, kad tu apzinies to, ka tu kaut kad nebūsi. Un par cik mīlestība, vismaz manā skaidrojumā, ir tas pamats visam, līdz ar to tas ir gan mūžīgs, gan nēsošs. Tajā pat laikā tas vienkārši ir kaut kas bez laika, bez telpas. Un tad līdz ar to tur arī nav īsti nekāda misija. Bet tajā brīdī, kad tu kā cilvēks apzinies to sava mūža, vienkārši robežas, tad caur to izriet tā misijas sajūta. Tāpēc mīlestībai vienai pašai atbildot sev jautājumu, misijas nav, cilvēks ir tas, kurš iedod to misiju. Šī ir interesanta doma. Ja mēs joprojām esam tajā, manas izvirzītajā domā par to, ka mīlestība un saules enerģija ir tā kā, nu, tas ir enerģijas, vai ne? Ja mīlestība ir tā kā bez laika, bez sākuma un bez beigpunktu, viņam vienkārši visu laiku ir, bet saule jau nav. Nu tā, saule kaut kad ies bojā. Mm-hmm. Vai tas nozīmē, ka saulei, tik reizišķi, ka saulei, saule zina, ka viņa vienreiz nebūs. Tāpat kā cilvēks. Un līdz ar to tam ir misija. Mm-hmm. Tad saulei arī ir kaut kāda misija. Un tad sanāk, nu, pieņemsim, nu, mēs zinām, ka saules dēļ, Un vēl visādi notikumu dēļ mēs šeit esam. Nu, tā, no dabas viedokļa. Jā. Vai saules misija bija palīdzēt rasties dzīvībai? Tik mēs mēģinām uz šo jautājumu. Tikās dildēt sēž Rīgā dzīvoklī. Karoču, kā tu domā, kāda saules misija? Jo mums šodien, nu, tuvāko pusotras stundas laikā vajadzētu atrast atbildi šo, lai mēs beidzot būtu vienojušies. Es te mēģinu savu smadzenu laust. Es nezinu, vai saules misija ir dot dzīvību. Es to nevarēšu atbildēt. Jo no vienas puses varbūt saules misija ir vienkārši spīdēt un šīs spīdēšanas kaut kāds vienkārši ekstra. Produkts ir, ka ir izveidojusies arī šitāda zīdītāja dzīvība vai dzīvnieku dzīvība, bet es nezinu, vai tās bija initial saules mērķis, jā. Nu, tad jautājums ir, nu kā, pie tiem pamatnotiekumiem, kas rodās, tev, kāpēc tev ir misija, tāpēc, ka tu zini, ka tavs mūžs reiz apstāsies, cik zināms. Tad, jautājums ir, vai cilvēks, ja saule zina, ka viņa apstāsies, nu, viņa vienkārši ir. Man liekas, ka saule tā nedomā par to, ka viņa kaut kad apstāsies. Tas atkal tās ļoti cilvēcisks koncepts ir, ka
ka oh, es tagad esmu piedzimis un tad es nomiršu. Saulē noteikti tādas domas nav. Tāpēc viņai arī tā misijas sajūta izpaužās. Ja viņai ir, tad viņai izpaužās pavisam citādāk nekā cilvēkam. Vienkārši tad man uzreiz nāk prātā, nu tas par to cilvēku, nu kā Saulē, jā, visdrīzāk viņa nedomā. Viņai visdrīzāk nav piešķirts tas pats hujāt mehānisms, kas mums ir, respektīvi prāts. Visdrīzāk, jā. Cik mums zināms. Un tad viņa vienkārši ir, un viss, kas ap viņu notiek, ir forši, ka notiek, mūsu gadījumā forši, ka notiek. Un tad es domāju par mums kā cilvēkiem, ka mums jau arī mūši ir kaut kāds nogrieznīts vismaz ir uzlikts. Bet varbūt tas arī nav tik svarīgi. Nu, ja mēs jau vienkārši esot arī kaut ko izdaram. Tāpat kā saula. Es vienkārši te esmu un kaut kas jau notiks. Man liekas, ka arī tas ir ok. Man liekas, ka man vispār šķiet, ka nav tāds viens kaut kāds pareizais cilvēka ceļš. Varbūt cilvēka ceļš, ka tu liec savu visu laiku mērķus un ka tu ej uz viņiem un ka tu pildi to savu misiju. Bet kurš var teikt, ka cilvēka ceļš, kurš dzīvo dzīvi vienkārši pilnīgi plūstoši un neliekot nekādus mērķus. Un tā varbūt ir tad viņa misija vienkārši nelikt nekādus mērķus un redzēt, ko dzīve pati atnesīs. Tas arī atkal savā veidā ir it kā misija. Ja? Tā varētu būt misija. Man misija ir, es nelieku nekādus mērķus un es skatos, ko dzīve man atnes. Tu jau skaidri, ja vien tev kāds nav atnācis pateikt, kas ir tava misija, tad tu drīzāk jebkad uzzini, kas ir tava misija, ne? Ja vien tev iekšā... Kāpēc es par to flow iepriekš runāju? Man nebija īsti skaidrs, kas man ir no visu tā, ko es daru, kas man ir jādara. Līdz es dzirdēju, ir tāds rītīgi frīkī džeks, saucās Bašārs. Long story short, tas ir Džeks, kurš taisa tāds tā kā mītingus cilvēkiem, un viņš čanelo caur sevi citplanētie tādām pašās. Es zinu, es esmu kaut ko redzējis viņu, jā. Un šis tad freaky backstories var atbaidīt daudz, jo viņš sēž acīm ciet un stāst un atbild cilvēkiem uz jautājumiem, un tur ir gan jautājumi gan par citplanētiešiem, gan citām planētām, gan par realitāti, gan par vispār tādām vienkāršām lietām, ko man darīt savā dzīvē. Un neatkarīgi no tā, vai tas backgrounds, vai viņš ir zināms, vai viņš atbaida, vai neatbaida, ir lietas, kuras viņš saka, tad diezgan, tu nevari to tā kā noliekt. Tas, ko viņš pasaka, tas it makes sense. Mm-hmm. Viņš šo te stāstīja par flow, viņam prasīja, cilvēks prasīja, ko man darīt, tā kā, es īsti nesaprotu, kas no tā visa, kas dzīvē ir, kas man ir jādara. Klasiska lieta, cilvēks nezin, ko viņa no savu dzīvi iesāk. Klasiska lieta. Un viņš teica, ka atbildi ir absolūti vienkārši jādara to, ko patīk, to, ko gribas darīt. Nu jā. Ka tik vienkārši tas arī ir. Bet tev ir brīva izvēle to arī nedarīt. Jā. Un tur tāpēc cilvēki arī, tev piemēram, tu esi izdomājis, ka tu gribi, es izdomājis, bet tu jūti un tu gribi gleznot. Viss, kas tev interesē, tā gleznošana. Un, protams, ja tu domā par to, kā sev caur šo procesu nodrošināt, un tam līdzīgi loģiski, ka tur ir entie šitie šķēršļi un problēmas, un loģiski, ka cilvēki bieži vien pēc tā arī padodās, jo kāpēc to sāka darīt. Mm-hmm. Un es vienkārši biju arī tādā pašā posmā. Ļoti daudz idejas, ļoti foršas idejas, un vienkārši krūti šito vajadzētu, šito neviens nedara, šito man gribas darīt. Bet, protams, ka ir ļoti daudz iemeslu, kāpēc to nedarīt. Vienmēr būs iemesls, kāpēc to nedarīt. Mm-hmm. Un tad viņš teica, ka tev tas sastais prāts, kurš zina, kas tev ir jādara, un zina to ceļu, kas tev ir jāiet, viņš tev visu laiku vedinās uz turieni iet. Un viņš tev arī ļaus tur neiet. Proti, tev saka, hei, ej gleznot, tu tāds, ai, nē, es neiešu, un tev tas sastais prāts tāds, tur būs bedra. Es neko nevaru padarīt, es tev mēģināšu apstādināt pirms tās bedras, bet ja tu iekritīsi, nekas, tā kā es tev palīdzēšu izrāpties ārā. Mm-hmm. Ja tu izrāpies ārā, reizēm tu esi gudrāks, un tev ir tāds, un tomēr ir jāglezno. Vai arī, nē, man tomēr liekas, ka jāiet ir finansēs iekšā. Un tas sastais prāts tev saka, nav, bet labi, ej. Un tā tu atdauzi to pieeri tik ilgi, kamēr tu cerams saproti, ka tomēr tev jāiet ir tas cits ceļš, uz kuriem tu visu laiku ir, uz kur tu esi vests. Un tad es šito noklausies, es gulēju dīvānā apātijā. Tā, ka trīs nedēļas jau no vietas, un es nesaprotu, kas pēdējos gadus noteikti, un kāpēc es jūtos tā, kā es jūtos. Un es noskatījos šo mazo Instagram reel,
un sāku domāt par to, ko man patika darīt pēdējos gadus, un es iebraucu, kāpēc es to nedaru. Mm-hmm. Un es sapratu, jā, tie ir labi iemesli, kāpēc to nedarīt, ja tu domā ar prātu. Bet es taču varu atļauties arī to darīt. Un es vienkārši sāku darīt. Mm-hmm. Laimīgākais cilvēks ever kopš tā brīža. Vai tur kaut kas izdodas, vai tam ir kaut kāda, vai tas atnes kaut kādas tur augus, nezinu, nav svarīgi. Man ritīgi patīk šito darīt, un es to gribu izdarīt pēc iespējas labāk, lielāku mīlestību ielikt iekšā, un ja tas kaut kur aizved forši, ja nē, es nezinu, kaut kāda iemesla dēļ man tas ir jādara. Un tad ir jautājums, vai man ir obligāti jāzina, kāpēc es to daru, vai tu vienkārši ļaujies tam procesam. Tāpat kā saule, kas spīd, viņa ir tāds, es nezinu, kāpēc es tā esmu, bet es vienkārši būšu ar to, kas es esmu, un rekur saules uzliesmojums, un rekur jums apgaismojums šitam, apgaismojums te, un es vienkārši būšu. Jo tu jau, cilvēks jau nevar neko nedarīt, ne? Nu tā, tu kaut ko jau tu dari. Nu, kaut vai tu vienkārši sēdi, jā. Kaut vai tu vienkārši sēdi, tu visu laiku tu aizies veikali. Lai ko tu darītu vai nedarītu, tu ietekmē kaut ko. Mhm. Vai nu nepakustinot akmeni, vai pakustinot, tas kaut ko ietekmē. Un tad vienkārši par to misiju domājot, varbūt kādam ir misija sēdēt visu dzīvi. Varbūt, ka tā ir viņa tā loma, ja viņš tā jūt. Visdrīzāk jau kā nē, visiem jau kaut kāda gribas kaut kādu kustību iedot, lai visiem kaut kādu kustību. Mm. Nu, par, runājot par to, kas mums ir kā katram būtu jādara, ir tas teiciens, ka lai saprastu, kas tev ir jādara, izslēdz ārā jebkādus tur domas par finansiālo un kaut ko, vai tas, ko tu dari, vai tas ir kaut kas, ko tu darītu arī par brīvu. Mm. Ja nauda nebūtu vispār nekāds objekts pasaulē, tā kā, ko tu darītu? Un tad tas ir tā kā, kas tev ir jādara. Mm. Un tad teorētiski sanāk, ja skatās no šāda leņķa, tad visas sfēras, kas ir finanšu sfēras, šajā pasaulē vispār ir pilnīgs bullshit. Viņam nav jēga. Nu, ja skatās no tā leņķa, ka ja nauda nav objekts. Es nezinu, bet tajā pat laikā nauda tev dod citas laimes un citas misijas tu vari piepildīt. Tu vari parūpēties labāk par savu ģimeni, par savu apkārtējiem cilvēkiem. Man liekas, tas ir tāds, es nezinu, balans kaut kādu lietu. Viskrūtākais jau ir, ka tu vari nodrošināt visas tās pārējās lietas, darot to lietu, kas tev ir sirdī vistuvākā. Mm-hmm. Bet man liekas, ka realitātē tas ir iespējams visiem. Es nezinu, vai tas ir iespējams visiem. Nu, racionāli domājot, tu droši vien vajag kaut kādam zelta vidusceļam jābūt. Mm-hmm. Un tad jautājums ir, cik tu esi gatavs iziet uz kompromisiem. Nu, kaut vai kā mūziķis Latvijā. Tu vari radīt mūziku savu prieku pēc, un tev arī iespējams ļoti labi sanāk, mm-hmm. bet kaut kāda iemesla dēļ tev tā kā tas nepopo tik ļoti, lai tu ar to varētu izdzīvot tikai darot šo mm-hmm. lietu. Bet tas nenozīmē, ka tu nevari. Jautājums ir, kādas kompromises tev ir jāveic, lai tu ar to mūziku pelnītu. Un cik tev ir svarīgi nopelnīt. Un cik daudz. Jā. Un tad tu sāc domāt, hei, lai es šo varētu izdarīt, izskatās, ka man ir jāspēr šis solis. Vai tev liekas, ka tu šo soli varētu spērt vai nevarētu? Un tad iekšēji jāatbild uz šo te jautājumu. Mm-hmm. Jo, nu, visdrīzāk, nu, kaut vai minot konkrēts piemērs, nu, tev droši vien ir jāsteigā uz kaut kādiem šoviem. Tev ir jābūt aktīvam Instagramā, atbilstoši Instagram noteikumiem, ar video rīliem, ar bildēm, ar kaut kādu taimingu, ka tu to lietas jābūt ir TikTokā, jātaisa saturs visu laiku. Tas jau vairs nav tikai par mūzikas radīšanu kā tādu. Mm-hmm. Tev ir jāveic visādas darbības un soļi. Mm-hmm. Lai pašmārketings. Pašmārketings, jā. Un tad ir jautājums, vai godīgi priekš sevis atbildēt, bet tu esi gatavs to darīt. Un ir okej, ja nē. Mm-hmm. Nu tā, tas ir pilnīgi absolūti okej. Un tad tu ar to var nopelnīt. Un to var uz visām tā kā darbībām attiecināt. Un kaut kādos jautājumos tie kompromisi būs vieglāk izdarām, tie mm-hmm. soļi. Un kaut kādos gadījumos vienkārši tas neatbilst tev, un tas nav pa tevi. Nu, jā, nu, vēl arī droši vien labs puslīdz kaut kāds kompromiss varētu būt, ka ja tu, lai nopelnītu iztiku, dari kaut ko tādu ikdienā,
kas tev nav tā kā tavs lielākais aicinājums, bet tu ar to dabū un labu maizi uz galda, tad atkal šī maizes dabūšana tev dod iespēju brīvajā laikā savu prieku pēc pievērsties šai lietai, kas tā kā ir tavs aicinājums vai tava misija, un tad tu tā kā gan esi pabarojis sevi un savu ģimeni, gan arī tu dari to, kas it kā ir tā tava misija, jo nav jau teiks, ka tai misija ir jānes obligāti arī nauda. Jā. Vienkārši kaut kas, kas tev liek justies labāk, liek justies dzīvākam. Jā, tā mierīgi varbūt. Es, piemēram, manā gadījumā, kad es domāju par sevi un savu vietu mūzikā, man ir absolūti tieši šitā. Man nekad nav bijusi, ne, gan jau kaut kādās jaunības gados ir bijis vēlme, ka oh, šito varētu pelnīt, šis būtu tik krūti, bet zin kā, tas ir kaut kas, tas tās jaunības domas. Jā. Un tad tu pieaudz un iemācies visu kaut ko. Un tagad es tieši tā arī jūtos. Es negribētu veikt kaut kādus kompromisus, un sabotēt to mūziku, ko es radu tādēļ, un justies slikti tajā. Man gribās, lai man vienmēr ir vēlme to radīt un darīt un tā, bet un nu jau vairs nav tik svarīgi, lai tas izšauj. Ja Latvijas, piemēram, mūzikas tirgus pēkšņi paliktu 10 reižu lielāks un latviešu valodā runātu nevis, nezinu, 2 miljonu cilvēku, bet latviešu valodā runātu 20 miljonu cilvēku, tas uzreiz palielinātu tavas iespējas pelnīt ar mūziku. Mm. Un ja pie šāda scenārija tev būtu pilnīgi mierīgs iespējas pelnīt ar mūziku, vai tas būtu kaut kas, ko tu darītu tikai? Vai gribētu darīt tikai? Nu, manā gadījumā, laikam, to būtu pamaz. Nu, tajā nauda būtu, pieņemsim, ka tu no turienes nāk tā naudas plūs, un tad tas nebūtu vienīgais, ko es darītu. Jā. Nu tā, jo ir visādas citas interesu lietas, ko darīt. Mm. Bet noteikti, tā kā tas iedzīvotais skaits un tas, kam tu to taisi, cik lielai auditorijai, nu tas noteikti ir no svara. Piemēram, Lietuvā gan mūzikas scēna, gan podcastu scēna ir pilnīgi citā līmenī nekā mums. Tur ir gan viss divreiz vairāk, vai ne? Jā. Man liekas, ka tu reiz divi iedzīvotāji. Un cik, pasties, cik salīdzinoši maz vajag, vēl iedzīvotājs klāt, lai kaut kas popotu. Nu tā. Mm. Jo tur ir podcasts, kuriem ir miljonas skatījumu. Mm. Un tas ir lietuviski, tas nav angliski. Jā, jā, jā. Un tāds, vāt, kuriens tāda cipari? Tad mēs painteresējāmies caur lietuviešu paziņām, ka tā ir lieta. Vienkārši šādas te lietas notiek. Mums, piemēram, influenceri, nu es tagad tā samalūšos tajos ciparos droši vien, bet jo tas bija pirms gadiem vēl, bet lielie influenceri pie mums skaitās no 100 tūkstošiem. Mm-hmm. Mums tāda nav daudz. Renārs Zeltiņš, tur Evelīna Pārkara, vēl kaut kas. Lietuvai tie nav lieli influenceri. Mm-hmm. Tie ir... Duši Lietuvā pusmiljonas ir lielais. Jā, tieši tā. Viņiem ir krietni lielāka cipari. Un pasties, cik maz vajag. Daži miljoni klāt, un tu dzīvo pilnīgi citā ekonomikā, pilnīgi citām iespējām, pat ja tu esi nišā. Mm-hmm. Un mūzika bieži vien ir niša, nu tā kā kaut vai hip-hop žandrs, nu atsevišķi gadījumi, nu protams, kā repers tu vari arī veikt kaut kādas kompromisas un būt, nu ne popsīgāks, bet pieprasītāks, teiksim tā. Būt draudzīgāks plašākai auditorijai. Jā, politkorekti runāt. Jā. Bet nu jā, nu jautājums, kāds soļus tas pēr, uz ko tu kompromiso. Man liekas arī, ja runā par to pašu mūziku, vismaz manā gadījumā. Tā, kad es sāku mūzicēt, tad tas kas starp citu, man liekas, ir arī liels iemesls, kāpēc bieži vien ir tā, kad teiksim, ir kaut kāds mākslinieks, viņš ir radījis jau kaut kāds 10-15 gadus mūziku, un tad tie cilvēki, kas klausās viņa mūziku jau ļoti sen, viņi saka, mums vajag atpakaļ to tur veco, to veco. Un man liekas, tas iemesls tam ir tāds, ka tā, ka tu esi tikko sācis radīt mūziku, tev ir čista paibaķi par to, kas tevi klausās, kas tevi zin, un tu taisi to mūziku, iespējams vienkārši dabīgi tu vari viņu uztaisīt autentiskāku, tam, ko tu tajā brīdī jūti, jo tev tajā brīdī nav šīs visas kaut kādas papildus atbildības, kas ir, ka tu zini, ka tu to dziesmu noklausīsies vai redzēs tur iespējams tur
teiks, tūkstoši vai tur miljonus cilvēku un tā tālāk. Un man liekas, ka katra tā, katrs tas ārējais spiediens kaut kādā veidā gribot, negribot, izmaina bišķiņ to, kādu produktu to rādi. Un tad tas, manuprāt, ir tikai un vienīgi arī kaut kādā veidā likumsakarīgi un varbūt pat neizbēgami, ka jo lielāks mākslinieks tu paliec, jo dabīgi citādākai, citādāk vispār tu pieeji klāt tai, tai mūzikas taisīšanas procesam un, un kādu tu viņu vispār var radīt. Saprat, ko es mēģinu pateikt, jā? Nu, ot jā, jo atskatoties atpakaļ, jā, arī, tad, kad es sāku taisīt mūziku, vispār neviens nezināju. Nav tā, ka man tagad, zinu, tur nereāli daudz cilvēku, bet vienalga es jūtu, ka, ka ir kaut kāds cits, ir kaut kā izmainījies tas, kā es rakstu mūziku, es vairāk piedomāju pie tā, vai kā, kā es izsakos un, un ko es pasaku. Un, un... Jā. Jā, es kaut kādā ziņā droši vien, ka šobrīd uz mūzikas radīšanu skatos jau ar tādu bišķiņ lielāku kādu biznesa aci un kādu stratēģijas aci un kaut kādu mārketinga aci nekā tas bija, tad, kad es tikko sāku radīt mūziku. Kāpēc par šo sāku runāt? Kurš zina? Kurš klausās? bet, piemēram, ja mēs sasaistam šīs te abas tēmas, mūziku un mīlestību, Bet tu kaut kā, nu, tu vēl pie tam esi iedevis sev skatūs vārdu, I mean love. Bet, piemēram, tev klausoties tavu pēdējo albumu, nu, vispār klausoties tavu mūziku, nu, nav tā, ka tev katra dziesma ir vismaz acīm redzama, ausīm dzirdama par mīlestību. Nu, nav, tas jau ir tas skaidrojums, jo es jau nedomāju ar to vārdu, ka es tagad dziedāšu tikai par mīlestību un pozitīvo. Mm. Es dziedāšu par visu, kas ir manī. Jo priekš manis mīlestība ir viss, kas esmu es, tas ir tas viss, tas plašais emociju spektrs. Mm-hmm. Un by I mean love, I mean, ka I will give you everything that I am mm-hmm. at a certain time and place when mm-hmm. I'm creating. Tāpēc man nekad nav bijis mērķis radīt tikai, tikai pozitīvu vai tikai tādu mūziku, kurā es runāju par, par mīlestību vai attiecībām, jo jau pašā korā, nosaukums priekš manis nebija ne par cilvēciskajām attiecībām. Mm-hmm. Tas bija tas, kā es vislabāk varēju paskaidrot to vienkārši dzīvības enerģiju. Man likās, ka mīlestība, nu tā kā, jā, ka mīlestība ir tas, tā ir tā dzīvības enerģija. Un es tajā brīdī vienkārši laikam nenokautrējos vai nenobijos no tā fakta, ka lielākā daļa lasot šo vai dzirdot šo nosaukumu, visticamāk domās par cita veida mīlestība, nekā es to esmu domājis, bet priekš manis tas ir vienkārši viss, kas es esmu, viss, par ko es kļūstu, viss, kas esmu bijis, tas priekš manis ietilpst tajā vārdā mīlestība. Mm-hmm. Tāpēc arī likums sakarīgi, ka tu neesi dzirdējis tikai un vienīgi pozitīvas dziesmas no manis, mm-hmm. tikai dziesmas par, par mīlestību vai tikai par attiecībām. Mēs tieši šodien ar Stepu par šo te runājām un par to, kā viņam šķiet, kā tas, ko viņš dar mūzikā vai uz skatuves, kā, vai tam ir kaut kāda saistība ar mīlestību, jo to tu tā no malas nepateiksi, nu, ka tam ir kaut kāda saistība. Nu, jo steps uz stage ir, nu, tur nāk kaut kāda tums ārā, kaut kāda agresija, nu, tur viss kaut kas, tur pilns spektrs var būt. Bet tajā pat laikā, man liekas, diezgan acīm redzam, ka viņam ir mīlestība par to, ko viņš dar. Jā, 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 un tāda arī bija viņa tā, ka tā, ka tā atbilda, ka tā mīlestība, Nu, viņi ir dažādi, mm. un ka tas ir viens no tiem, tiem veidiem mīlestības, un, un cik liekas it kā, ka tas neiet kopā, un iespējams no malas kādam būs grūti to pateikt, ka tam ir kaut kāda saistība savā starpā mīlestībai un tam, ko viņš, piemēram, dara mūzikā, vai tam, ko tu, piemēram, kaut kādos atsevišķos gabalu, ja rādītu ārpus konteksta kaut kādu gabalu, kas varbūt ir tumšāks, neviens nesasta, kā, kāpēc aimīgi lau un kāpēc šī tāda dziesma. Jā. Lai gan tur, tas, nu, tu jau skaidro, kāpēc tā mīlestība ir... Nu vēl, tāpēc, man liekas, te ir ļoti, ļoti svarīgi saprast vai zināt, kas katram cilvēkam ir galvā, kad viņš spār dzird vārdu, mm. vārdu mīlestību. Jā. Es saku, tāpēc priekš manis, piemēram, skatoties uz, uz stepu, kā jā, tur ir daudz tumšās enerģijas, tur ir daudz, daudz dēmoni, daudz kaut kāds, tad, nu, varbūt rebelismas vēl varētu būt, būt, būt asociējošs vārds, bet tajā pat laikā man ir skaidri un gaiši redzams, ka viņš
vienkārši mīl to pašu radīšanas procesu. Viņš mīl būt skatos, viņš mīl izpaust sevi. Un tā ir mīlestība pati iekš sevis, ka mīlestībai nav jābūt, ka viņš laiž ārā pozitīvu enerģiju. Viņa mīlestība ir vienkārši radīt un būt tajā spēcā, kad viņš uzraksta vārdus, kad viņš domā klips, kad viņš nofilmē klips, kad viņš izlaiž dziesmu. Tur ir ļoti daudz mīlestības soļu tajā visā. Un tam gala produktam noteikti nav jābūt pozitīvam un tikai uplifting. Jā. Man liekas, mēs esam nonākuši tik labā punktā, kur pajautāt šo, vai, vai pasaulē trūkst mīlestības. Varētu teikt, ka gan jā, gan nē, jo no vienas puses jā, varbūt trūks, bet tajā pat laikā viņa man šeit visu laiku aug, un mēs paliekam arvien apzinātāki vienkārši kā, kā suga, un līdz ar to apzinātību, manuprāt, uzreiz arī nāk automātiski tā mīlestība, jo tad, kad tu apzinies, tad, kad tu saproti, kad tu spēji empatizēt, kas visi, manuprāt, ir apziņas kaut kādi augļi. Līdz ar to tu naturāli arī padomā vairāk par citiem, padomā par to, kā tavas darbības ietekmē apkārtējo pasauli un apkārtējos cilvēkus. Un manuprāt, tas jau ir vispār visas esamības, tā kā misija. Iespējams, ka esamībai arī tomēr ir misija, un esamības misija ir vienkārši ekspandoties. Un tad by expanding un paliekot apzinātākiem, gan kopā, kā cilvēkiem, gan atsevišķi kā indivīdiem. Mēs paliekam vienkārši labāki un gudrāki un mīļāki un saprotošāki. Tāpat laikā arī spēcīgāki un patstāvīgāki un, un varam pateikt labāk nē un tā tālāk. Kā mīlestība, manuprāt, ir tieši tik daudz, cik viņai ir jābūt. Tā ir mana galējā atbilde. Man šis te... Šis te koncepts, kas man tagad prātā, ko es pastāstīšu, jau ir daļai biedējoši un bišķi nolaižās rokas, tad īpat laikā, I guess, mēs neko nevaram ietekmēt. Es tev droši vien pilni ļoti, ļoti labi sapratīšu, bet šaujārā man interesē, man interesē, vai tas ir tas, par ko es domāju. Es pirms pāris gadiem pa National Geographic redzēju, ne sižetu, ne, bet, nu, zini, dzīvnieku video, kur bija stāsts par gepardu un antilopi. Un nekur ir tā kā geparts, kā ātrākais dzīvnieks pasaulē, 110 km stundā, vai 100 vai 90 kaut kas tāds, ka graži pa daudz. Un nekur ir antilopa ar 60 km stundā. Un tā kā pilnīgi absolūti nesamērojami šie te spēki. Un īpat laikā, lai... Un kāda tā realitāte? Antilopa pēc tam ir lielāka. Kas tad? Antilopa pēc tam ir lielāka. Jā. Tam gepardam ir rītīgi jāpielavās, un, jā. Ja tu, un viņš var dienām sēdēt un gaidīt īsto to brīdi. Jā. Un viņš tos lielu ātrumu var noturēt tikai dažas sekundes, līdz viņam pārcepās smadzenes, un viņš vienkārši var parūpīties. Jā, jā, jā. Viņam ir jāapstājās kaut tā brīdī, kamēr antilopa var maukt. Jā, tev sirdesniekā. Jā, viņai ir deguns izstrādāts tā, ka viņai gaisa pie smadzenēm tiek klāt labāk. Mm. Un tik ļoti nekarsts 60 km. Un es uz to skatījos un es domāju, uz papīra liekas, ka tur ir vienos vārtos. Jā. Realitātē tur ir tāds balanss, un to balansu izšķir tikai un vienīgi kaut kāds apstākļu sakritības. Un to, cik profesionāls ir gepards vai cik nolaidīgi ir antilopa, bet noteikumi abiem diviem ir, viņi ir līdzvērtīgi. Jā. Un tad es par to domāju, ka bāc, nu, visa planēta ir, visa daba ir vienā balansā, nu, ka nav viss vienos vārtos. Un tad es domāju par to, ka hei, nu redz, ka ir mūsu planēta ar mums kā dominējošo sugu. Un tad mēs te vienā pusē reku karo, vienā pusē viss ir tīri okei. Okay. Un ja tu tā skaties uz visu pasauli kopumā, ja mēs vilktu kaut kādu statistiku, un man nav šim pamatojumi, mans pamatojums ir šajā gepards un gepards. Būtu vienkārši perfekts balans. Ir vienkārši balans. Jā. Un kas ir slikti? Slikti ir tad, kad balansa nav. Jā. Un tad es domāju par to, ka, nu labi, tas ir tā kā
nu, planēta ir tā kā, it kā liekas, nu, tas ir lielākais, kas ir, vai ne, priekš mums, nu, tur ir tas balans, bet visums ir krietni lielāks. Un tad es domāju, vai ir kaut kur kādas planētas, kur viss ir pilnīgi labi, viss ir tīrā, absolūtā gaismā, mīlestībā, un tur neviens nevienam nekad neko pārnenodarīs, kamēr ir planēta citā visuma pusē, kur viss ir tik slikti, tur labot un nekad neredzēs. Respektīvi, vai šis balans izpaužās ne tikai vienas planētas mērogā, bet, vai teiksim, ir arī tāda pilnīga pretstata, ja, kur... Jā, un tad es par to domāju, nu, ka kāda ir tā misija, ka misija ir nevis vienkārši vairot labo vai apturēt slikto, vienkārši visu turēt balansā. Un tad ir tā, bet tas ir stūbi, jo tas nozīmē, ka ne, man jau patīk, ka 50% visi forši un visi gaismā, bet pārējiem 50% kas tad? Bet tāds vienkārši ir likums, ka visam vienmēr ir jābūt balansā, un mēs nedrīkstam balansu izjaukt. Kas nozīmē, ka tiem, kas strādā pie labā, strādā pie gaismas, nes to gaismu, vairo to labo, nu, mūsu izpratnē, kas vispār ir labs, kā mēs to saprotam, kaut vai sajūtu līmenī. Un ka mums vienmēr jau būs kaut kas jādara un jāvairo tas labais, par spīti tam, ka liekas, kam es šito vispār daru, ja kamēr pusi pasaulē ir sūdīgi vai pusi visumam ir sūdīgi. Man kaut kā šķiet, ka mēs nemaz nevaram to balansu, tas nav mūsu spēkos, to balansu vajag izšūpināt. Varbūt no mūsu cilvēka tās tuvās bildes var šķist, ka mēs kaut ko baigi ietekmējam. Un varbūt, ka bišķiņ arī kaut ko ietekmējam, bet ja mēs skatāmies atkal tādā lielākā bildē, man liekas, ka daba un visi dzīvie organismi un ķermeņi un tā tālāk, kas ir iekš dabas, kaut kā tas tāpatām ir beigās iekārtots tā, ka tas viss izlīdzsvarosies. Varbūt kādā brīdī svariņš aiziet bišķiņ vairāk vienā vai otrā pusē, bet nu kā, tas jau ir tāpat kā par to, manuprāt, to mūsu cilvēka ceļu. Ir it kā tā mūsu līnija, tas, kas ir tas cilvēka ceļš, bet viņam nekad nebūs taisni. Tu visu laiku no viena grāvīšu otrā, no viena grāvīšu otrā, un tu tā kā turi to līdzsvariņu visu laiku. Vienu brīdi tu aizēji bišķiņ vairāk uz otru pusi, tu varbūt vienu brīdi tu aizēji atkal bišķiņ vairāk uz otru pusi, bet beigās izreikti no to vidējo aritmētiku, ko ir tas balanss. Man liekas, kaut kā arī tas notiek gan mūsu planetārā, gan arī galaktiskos un universālos līmeņos. Man kaut kā šķiet, ka tas ir tas viens no tiem universālajiem kodiem par tiem presetiem un par to balansu. Un, ka, jā, ka tas ir neizbēgami, ka tas balanss beigās vienmēr būs. Varbūt kaut kādā konkrētā nostūrītī, ja tu skaties, tu neredzēsi to balansu. Bet ja tev būtu iespēja paskatīties un redzēt visu lielo bildi, tad atkal redzētu, ka tas balanss tomēr vienmēr pastāv. Un, nu, kaut vai, es nezinu, nu, skatoties uz to mūsu planētas situāciju, nu, kaut vai kari, tu redzi, ka kari mūsu planētā staigā arī uz tādu riņķi. Vēl salīdzinoši nesen Eiropā bija vienkārši bardaks. Un tagad te ir, nu, es nekur citur negribētu dzīvot kā šeit. Tā kā te ir visi chill. bet tādī pat laikā citās pasaules vietās ir vienkārši nu, bedra, absolūti bedra. Nu, bet te man liekas atkal ir tas, ko es teicu par to, ka tāpatām viss kā aug tā mūsu kopējā kaut kāda cilvētas sugas apziņa. Un ir atkal šīs apziņas balanss. Tādā ziņā, ka tāpatām kari ir šobrīd vismazāk nekā viņi jebkad ir bijuši. Cilvēkiem ir vislabākie dzīves līmeņi un tā tālāk. Līdz ar to, ka ar to es domāju, ka, nu jā, ka mēs esam tā kā vislabākajā punktā kādā cilvēks jebkad ir bijusi. Bet, un tad atkal no šī punkta tāpatām ir atkal balansiņš. Mēs varam visu laiku atrast tos kontrastus un tos pretstatus. Es tagad domāju par, piemēram, pirms 200-300 gadiem, kad visu laiku bija kari. Kas tur bija labais? Vai pirms, nezinu, 500-1000 gadiem? Labi, tad atkal bija mazāk cilvēku, un tad tie kari nebija. Tu nemaz nezināji par tiem kariem. nebija, kurš ielēja Twitterī, ka karo. Kāds kaut kur karoja? Nav arī kam pajautāt, kur bija labi tajā laikā. Jā. Ne, nu, kaut kāda miera perioda jau ik pa laikam kaut kur
protams, ka bija. Jā. Nav jau tā, ka viss slikti. Es arī domāju, nu, domāju par mīlestību, šeit domāju, kurš ir tas brīdis, kad... Pirmkārt, vai viņa te ir bijusi visu laiku? Tas ir viens, par ko es reizēm domāju. Vai ir kaut kāds konkrēts brīdis mums zināmajā vēsturē, kad viņa ir atnākusi? Mīlestība? Jā, kā... kā... Es saku, vienmēr bijusi mīlestība. Tad jautājums ir, vai mēs viņu vienmēr esam uztvēruši? Vai mums ir bijis tajā brīdī svarīgāk izdzīvot? Mēs viņu esam gan jau kaut kādā līmenī jutuši, bet tie veidi un tās spējas, kā mēs to varam konceptualizēt un paskaidrot un nodot tālāk, ir bijuši vienkārši atšķirīgi. Mm. Bet, manuprāt, tādā tīri enerģiskā līmenī, es domāju, ka mēs vienmēr esam jutuši. Mēs viņu varbūt to tā nesaucām, nemācējām to tā paskaidrot, bet kā, kā enerģiska lieta viņa manā, manā pasaules uztverē vienmēr bijusi. Mm. Pēc man tikko bija jautājums. Vai ir mīlestība, nu? Jā, ne, saki, tu atcerējies, jā? Jā. Vai ir mīlestība pietiek? Manā pasaules uztverē jā, jo mīlestība sevi ietver ļoti daudz ko. Principā viss. Jā. Jā. A ko mīlestība neietver? manā pasaulē nav tāda lieta. Nu, lai iedotu tev skaidrāku kaut kādu bišķiņ cilvēciskāku konceptu. Jo, piemēram, kad ir kaut kāds cilvēks, kurš dara psihopātiskas lietas. Nu, vot, tagad ir divi veidi psihopāti, man tā šķiet. Ir psihopāti, kuri ir kļuvuši par psihopātiem, un tad... Cik es zinu, ir arī psihopāti, kuriem vienkārši ģenētiski ir kaut kāds gļuks smadzenē, un tad viņiem vai nu ir nezin, kāpēc tur abnormāli liela kāre pret kaut kādu vardarbību vai kaut kas tāds, un tas ir atšķirīgs tēmas. Bet runājot par psihopātiem, kuri ir kļuvuši par psihopātiem viņu kaut kādu dzīves notikumu dēļ, tas jau beigās tā kā arī atgriežas vienkārši pie tā, ka viņš nav dabūjis šo mīlestību, vai ka tas ir viss, ko viņš tā kā zina, un tad tas ir tas, kā viņš izpauž to, ko viņš ir iemācījies, vai es nezinu. Šito metam pie malas. Grūti paliekšu tas. Jā, es vienkārši jūtu, ka es varu iebrist lauciņos, kuros es tagad vairs nevarēšu savu domu kārtīgi noformulēt, un tur nevajag labāk iet. Bet es tev gribēju pateikt vienu interesantu lietu. Es nesen klausījos podcastu, kur bija saruna ar vienu džeku, kurš ir DMT researcher. Mm-hmm. Un tagad pēdējos gados vispār ar psihedelijām salīdzinoši tās sarunas ir kļuvušas daudz tādas nopietnākas un akadēmiskākas, jo salīdzinoši vēl nesenā pagātnē tu par to nevarēja īsti ne skaļi runāt, ne arī veikt kaut kādus pētījumus un tā tālāk, un tad tā visa bija tāda tabū tēma, līdz ar to arī bija ļoti daudz nesaprašanas un tā tālāk, bet vat tagad pēdējos gados līdz ar aktivizēšanos to, ka ir dažādās pasaules valstīs dažādas psihedēliskas vielas tiek izmantotas medicīniskos nolūkos, līdz ar to var tikt veikt pētījumu un tā tālāk, un tad es klausījos podcastu ar Džeku, kurš ir nu, tā kā galvenais džeks šajā visā DMT pētīšanas pasaulē, jo, ja piemēram par tām pašām kaut kādām sēnēm un LSD droši vien jau ir izveidojusies salīdzinoši vairāk informācija, tad DMT vēl pāris gadus atpakaļ bija ļoti liela tabū tēma, un tad viņš ir tā kā šī jaunā, šīs jaunās, tā kā varētu teikt, zinātnes viens no galvenajiem cilvēkiem, un ko viņš stāstīja, ka viņi taisa seansus, un tas, ko viņi mēģina, viņi liek klāt, palielina to laiku, kādā cilvēks var būt šajā DMT stāvoklī,
un ko viņš šobrīd jau dara, viņš uzskata pēc tā, ko visi cilvēki ir stāstījuši, pēc visu tā research, ko viņš ir ievācis, ka DMT vielas paņemšana ir kaut kāds tunelis, lai tu spētu ieskatīties vai sazināties ar kaut kādu citu, cita veida realitāti, citas frekvences realitāti, kas arī pat kā visa ir, bet mēs vienkārši viņai nevaram piekļūt mūsu limitēto sensoro tūlu dēļ. Nu, vot. Un tad tas, ko viņi dara, viņi sāk tā kā mapot šo DMT pasauli. Mm-hmm. Un viņi sāk arvien vairāk tā kā raksturot un iepazīt arī šos visus tēlus, kurus satiek cilvēki tajās DMT pasaulēs. Tas ir par to pašu research kā tādu, lai saprastu vairāk, bet tas, ko es gribēju teikt un kas ar mani ļoti norezonēja. Jā, viņi runāja par ciplinētiešu tēmu un tad viņš teica par to, ka, nu, ka mēs visi tā kā sagaidām, ka tas ciplinētietis viņš atlidos ar to super augsto tehnoloģijas aparātu pie mums un viņš būs tas super advancētais fiziskais cilvēks. Bet tas, ko viņš saka, ir, ka tas ir mūsu šā brīža cilvēka kaut kāds bišķiņ erors, ka mēs esam palikuši tik ļoti materiāli un ka mēs to attīstību tik ļoti saistam ar tehnoloģiju un ar materiālu un fizisko realitāti. Bet tas, ko, un tas, ko viņš saka, ka tajā brīdī, kad tu esi kļuvusi par tik advancētu civilizāciju, kad tu tā kā saproti jau visu, tu saproti visus universālos likumus, tu saproti, kā viss strādā un tā tālāk, tad nevis tu vienkārši uztaisi sev vēl krutāku gadžetu, bet tu vienkārši palaidi prom savu ķermeni un tu vienkārši ieeji tajā kaut kādā universālajā relmā un tu spēji kļūt par bīngu, kurš vairs nav piesiets pie laika un telpas, bet tu kļūsti par kaut kādu bīngu, kurš ir bez telpas un bez laika realitātē kā kaut kādas enerģiskas vairāk entities. Respektīvi, tas viņa conclusions tam uzskatam ir tāds, ka gudrākie ciplinētieši un tie īstie ciplinētieši mums ir jāmeklē nevis tur kaut kur augšā fiziskajā pasaulē, bet ka viņi tieši ir atrodami tajā iekšējā pasaulē, jo tas ir tas, ko darītu super advancēta civilizācija, viņa aiziet tieši prom no fiziskā, no limitētā un ieiet iekšā tur, kur ir šis nelimitētais enerģijas kaut kāds lauks. Mm-hmm. Un tas tik ļoti tā kā, likās loģiski un pašsaprotam, kad es izvirdēju šo konceptu. Mm-hmm. Tas noteikti neko vairāk sens, jā. Man liekas, ka tur tas atslēga vārds ir limitēts. Lai kāda tehnoloģija mums būtu, katrai tehnoloģijai ir kaut kāds limits. Nu, pat ja mēs tagad varētu tā īzī 15 minūšu laikā līdz Marsam aizlidot, un tā mēs 15 minūšu laikā varam tikai līdz Marsam aizlidot, nevis izlidot ārā no pienceļa. Nu, ka kaut kāda limitācija visu laiku eksistē. Neatkarīgi no tā, cik tu esi advancēts. Nu, un tā limitācija ir iekšā tajā realitātē, tajā fizikā, tajā laikā, tajā telpā. Un tad tās advancētās civilizācijas viņus tiek aiz šīs realitātes limitācijām. Un varbūt viņiem tur ir savas atkal limitācijas un ir vēl tur tam līmeņi. Bet jā, ka ciplinētietis ir jāmeklē nevis augšā, bet ka viņš ir jāmeklē tieši iekšā tajās viskaut kādās pasaulēs, kurās mēs arī mācamies un spējam arvien labāk piekļūt klāt. Tur ir tā īstā inteliģence un tie īstie gudrie, īstās gudrās civilizācijas. Kas, starp citu, arī atbildētu uz to jautājumu par to, kur ir visi, kāpēc, nu, ja pieņem, ka ciplinētieši šobrīd nav un ka mēs esam turpat varbūt vienīgi un tā tālāk, vai arī, respektīvi, jā, ka tajā brīdī, kad tu kļūsti pietiekami advancēts, tu vienkārši jūs kā civilizācijas, nezinu, jūs palaiši projām ķermeņus, es nezinu, kāds process varētu būt, bet jā. Interesanti, kas tur notiek ar mīlestību? Viņi ir iekšā tajā mīlestībā, viņi ir iekšā tajā sorsā. Un tad jautājums viņiem, tā kā, kas jums ir mīlestība, draugi mīļie? Tā varētu būt saruna par mīlestību. Jā. Vienīgi es domāju, tā būtu kaut kādā ziņā ļoti, ļoti grūta saruna, jo droši vien tas, ko viņš mēģinātu pateikt cilvēku prātam, lielākai daļai droši vien cilvēku prātu vispār nebūtu nekādā veidā konceptualizējums. Un viņš droši vien to darītu ar
ar labāko, ko viņš var darīt. Viņš sūtīties viens kaut kādas vīzijas, kaut ko, pie kā mēs varētu pieķerties, pie kaut kādiem konceptiņiem. Nu man pēdējos gadus šādi meklējot tās atbildes uz vispār par šo te lielo bildi, kas ir mīlestība, jo mēs jau te arī tikai puzles gabaliņas metam šo mīlzīgai bildē. Es atceros, ka pirms pāris gadiem es gāju gulēt un es aizmigu ar domu, ka šī ir vienīgā vieta, kur mēs šādu varam pieredzēt mīlestību. Un tad es atceros, es domāju par tām divām dvēselītēm, kas tur kaut kur tās enerģijas bumbiņas vai kliedētie puteklīši kaut kur lidinās, viņas satiekās un viņām ir tāds, jau, pabūstam mīlestībā. Un viņas tā kā mēģina, bet nu, ir forši, sajūta ir forši, kaut kas jau tur notiek, bet nezinu, gribas vēl kaut ko, gribas vēl kaut ko mīlestības veidu pieredzēt. Jā. Posties, kādas mēs tam mīlestības veids varam šitam pieredzēt. Jā. Mēs varam pieskarties un kā tik mēs nevaram viens otram pieskarties un un es nezinu, vai varbūt tev arī kādreiz bijuši tāda sajūta, ka tu apskauji to savu mīļoto cilvēku, to savu mīlestību un tu gribi būt vēl tuvāk. Bet nu šīs ir robežas, visi zit, nu tā kā tuvāk nevar būt vismaz šajā pasaulē. Un man liekas, ka tā sajūta nāk no tām atmiņām par to, kā bija saplūst kopā. Un ka šis ķermenis vienkārši ir tās ar savām robežām, vai ne? Un tu nevar to. Un tā ir vienīgā lieta, ko mēs atkal, nevis vienīgā, bet viena no tām lietām, ko mēs te nevaram pieredzēt, ir tā saplūšana absolūtā kopā. Jā. Es pilnībā saprotu, ko saka, es par šitiem par šo arī domājis un runājis un jūtis, jā. Nu atkal kontrasts. Droši vien kaut kādā ziņā tas balans, ka šeit mēs atkal varam izdzīvot to realitāti un to mīlestību tādā unikālā veidā, kā mēs viņu nevaram izdzīvot citur. Mēs varam pieskarties, mēs varam sajust, mums ir šie visi cilvēciskie jušanas elementi, gan fiziski, gan emocionāli. Un tad ir atkal tā, ka jūs esat vienkārši divas enerģiskas būtnes, kuras vienkārši smērējās, tur iet kopā tur dažādās kaut kādās enerģiskos virpuļos. Yep. Kas mums droši vien šobrīd, ja mums kāds piedāvā tādu iespēju, viņš būtu, jā, tik let's go, es nekad neko tādu neesjūtas, ne? Vismaz ne šajā pasaulē esmu. Nu jā, bet jūs tur arī divi, abi divi tajā realitātē, jums tāds, bļāviens, es laiku izeju tev cauri, es laiku kaut kā. Kā tu izskaties, kā es tev varu pieskarties, davai, mācam uz zemi, tur mēs varēsim nožikot. Jā. Kā tu domā, cilvēks, es nezinu, kā lai šim jautājumam pieiet no kuras puses. Monogāmija ir lieta? Kādam jā. Es šeit tad domāju, nu es... Nu, skatoties, kādā tu tā kā termiņā runā par visu dzīvi vai, nu, vai, jā, vai jā, konkrētā dzīves punktā? Vot piemēram, tā kā vai nav pilnīgi dabiski tas, ka cilvēki maina partnerus? Vai tas ir ok, ka mēs tā darām? Vai mums ir tie... Nu, es tas ir ok. Es šeit tad domāju par monogāmiju. Nu, es pats esmu monogāms. Man, nu, es arī tāds pēc enerģijas zelta retrīvers. Man ir tā, ka ja šitās ir manas mājas, šitās manas mājas, un ja šis ir mans cilvēks, šis ir mans cilvēks, un viss man nekas cits neinteresē, un es negribu, lai es kādam interesē kaut kā savādāk. Un, bet es zinu, ka cilvēkiem ir arī tā, nu, ir... Cilvēki dzīvo arī savādāk. Cilvēkiem gribas vairākus partnerus un iespējams vienlaicīgi un it's fine un es spēju saprast. Un tad es domāju par to, vai gadījumā nav tā, ka tā monogāmija kā koncepts ir radusies vienkārši, nu tā ir tāda ļoti veca programma, kas radusies ir laiku, no laikiem, kad ļoti svarīgi bija, ka nu, ir tas vīrietis un ir tā sieviete un šis ir tas, kā mēs izdzīvosim. Tur ārā ir kaut kāds mamuts milzīgs. Un ārā ir bīstam, un tur ir zobenzoba tīģers, un this is the way how to live. Bet vai nevarētu būt, ka tieši nāk galvā kaut kādi salīdzinoši primitīvi cilvēku laika, tieši tad tas bija vēl normālāk, ka ir, tieksim, viens vīrietis, un tad viņam ir 3, 4, 5 sievas. Tas kaut kā šķiet, ka tajās laikos pat būtu vēl daudz vairāk normalizēts un akceptējums. Jā. Ne? Un tad jautājums, nu labi, pieņemsim, un tad jautājums, kāpēc tad tas pēkšņi vairs nebija okei? Okay? Nu, piemēram,
Labi, es jau nezinu, kā ne, tur... Kaut kur pat joprojām tas ir okay. Ir daudz sievību, zinu, diezgan daudz valstīs. Diezgan daudz valstīs ir daudz sievību aktuāli. Pārāk, vai tur būs šitie jautājumi aktuāli? Hei, sieva numur 7, tev tā kā, nezinu, nav greizsirdība vai kaut kas tā? Nu, greizsirdība varbūt arī starp draugiem. Tas nav izslēgts, ka tur tajā daudz sievībā ir greizsirdība. Es pieļauju domu, ka tie cilvēki tad varbūt ir izauguši vienkārši ar pilnīgi citām kaut kādām vērtībām un tam, kāda vispār ir sievišķā un vīrišķā loma dzīvē, kad vīrišķā loma ir būt tam, kurš nodrošina un ar kura palīdzību tu spēji radīt vienkārši šo akal jaunot cilvēcisko būtni, bet tajā pat laikā tas nav limitēts un piesiet uz to, ka tam ir jābūt ar tikai ar vienu cilvēku, un ja tu jau esi uzaudzis ar šādām domām un konceptiem galvā, tad iespējams, ka būt greizsirdīgam par to, ka viņam ir vēl četras sievas, vispār nemaz neienāk prātā. Un ka tas liekas vispār neeksistējošs koncepts. Mm. Ja tu esi uzaudzis jau ar tādu domu, un ka tu esi redzējis, ka tā visi dara. Un... Jā, nav tādas programmas. Jā. Jā. Domāju, ir tāds, zin kā prasa saka, the one, kad runa ir par mīlestību, attiecībām romantiskām. Es nezinu. Es nezinu. Man liekas, ka to... ir noteikti cilvēki, kas ir satikušies un viņiem ir uzreiz bijis tāds, jā, you are my the one. Ir noteikti cilvēki, kuri... Ir cilvēki, kuriem noteikti ir bijuši vairāki the ones. Un katrs tas the one ir piepildījis kaut kādu vajadzīgu... pat ne piepildījis, bet vienkārši ir bijis daļa no kaut kāda ļoti svarīga un vajadzīga dzīves posma tajā. Konkrētā cilvēka kopējā ceļā. Kādā ziņā noteikti ir the ones, bet es nezinu, vai tas nāk no kaut kāda lielāka, teiksim, no kaut kādas lielākas un dziļākas citas dimensijas, un tad tu atkal saties to savu the one, vai arī tas ir bijis tā, ka vienkārši tajā brīdī, kad jūs esat satikušies, jūs abi divi esat bijuši vienkārši perfektajā vietā, lai viens otru uzreiz iemīlēt un nodzīvot to mūžu kopā, un tāpēc jums šķiet, ka jūs esat atraduši savu the one. Dabar tie, ko domāju? Ka jums ir bijušas šitās tā jūsu nervu sistēmas ir bijušas vienādā līmenī, jums ir bijušas kaut kādas puslīdzīgas intereses, un tad tu saties to cilvēku, un tev šķiet, ka tas ir tavs the one. Starp citu, jā, ka mēs sajūtam to savu kaut kādu cilvēku, vai tas ir bijis nepazīstams cilvēks, mēs viņu ieraugam, un tas attractions būs vislielākais starp tiem cilvēkiem, kuriem, ar kuriem, kuru starpā rezonē viņu nervu sistēmas. Mm-hmm. Laikam, tāds ir pētījums, respektīvi, jā, ja jums vienādi caur jūsu ķermeni plūst elektrība, tad jūs viens otru pamanīsiet un ieraudzīsiet un sajūtīsiet viens otru kā sev derīgu. Tāds kaut kāds pētījums nesen ir iznācis. Nu, runājot par visām šīm garīgajām plaknēm, nevar aizmirst jau laikam, ka tas viss iet sazobē arī ar to fizisko plakni. Mm-hmm. Nu, ka tas ķermenis jau, nezinu, man piemēram, nu, tas ķermenis reaģē līdz tam, kas notiek tajā garīgajā plaknē. Un māma, piemēram, tad, kad viņa ilgs laiks bijusi vienās attiecībās, tad vēl vienās attiecībās, tad vēl vienās. Un tad viņa no vienām izšķīrās. Un es viņu nebiju redzējis kaut kādu mēnesi, pusotru, divus. Un es viņu satieku, un pilnīgi cits cilvēks. Fiziski pilnīgi cits cilvēks. Mm-hmm. Māma, es tā nekad neesmu tik
labi, redzējis tik labi izskatāmies. Jā. Jo es jau biju pieņēmis, man mamma izskatās šādi. Jā. Es nezināju, ka tas cilvēks var izskatīties šādi. Mm. Un tas viss saistīts ar to garīgo plakni, tieši to mīlestības plakni. Mm. Un cik viņi ļoti ir ietekmējusi arī tās fiziskās kaut kādas iezīmes pārmaiņas. Man liekas, tas ir neatdalāms. Jā. Jo tas ķermeniskais, tas fiziskais ir vienkārši tā neredzamā kaut kāda reprezentācija un izpausme. Mhm. Ne? Mhm. Jā. Kaut kāda, nu... Kas ir trešais? Tur ir jābūt ķermenis, gars un... Prāts. Un prāts. Visi pa trim. Nu, svētā trīsvienība. Mhm. Visiem mēri pa trim. Arī šajā gadījumā. Un tas ir vienkārši... Viens nevar bez tiem diviem eksistēt, un divi nevar bez tā viena eksistēt. Mhm. Mhm. Jā. Man liekas, ka tas mums cilvēkiem ir ļoti svarīgi, ka mēs spējam konceptualizēt un paskaidrot un ielikt kaut kādas lietas šajos vārdiskajos konceptos. Bet tajā pat laikā tas nāk, manuprāt, uzreiz akal ar otru pusi, ka mēģinot ielikt lietas konceptos, mēs kaut kādā ziņā viņas arī redzam uzreiz ar tādu bišķiņ izbojātu filtru. Mm-hmm. Tāpēc es vispār cenšos pēc iespējas tā kā vērt savu prātu visu laiku vaļā un uzmanīties no tā, ka manī kaut kādas pārāk ļoti iesēžas kaut kādas nu jā, kaut kādi koncepti vai, teiksim, tas ir tā un tam ir jābūt tā. Mm-hmm. Es cenšos neiekrist tajos lauciņos, jo man liekas, ka man arī būs, zinot to, cik ātri pasauli kustās uz priekšu, man gribās viņai kaut kā kustēties līdzi, un man liekas, ka, protams, ir kaut kādas pamata, es šeit nerunāju par vērtībām, par kaut kādām pamatlietām, kas tevi veido kā pašu cilvēku, bet laikam tas, ko es mēģinu pateikt, ir, ka es cenšos un atrodu tās savas patiesības un kas rezonē ar mani, bet tajā pat laikā es visu laiku cenšos atcerēties, ka tas ir mans subjektīvais un ka, ja tā ir mana patiesība, tad tai nav jābūt arī citai cilvēku patiesībai tādā ziņā, lai es spētu empatizēt un saprast daudz dažādus leņķus un aspektus un cilvēkus, jo katram, manuprāt, tam leņķim un aspektam ir tā sava patiesība. Mēs vienkārši esam ielikuši to vienu punktiņu, un tas ir tagad mans punktiņš, bet tas nenozīmē, ka cits punktiņš ir atkal nepareizs punktiņš, vienkārši citādāka izpausme no tās kaut kādas lietas vai koncepta. Nu, ot. Kaut kā tā. Jā. Vedot sarunu uz beigām, zinu, ka mēs būsim 2 stundas. Ir 2 jau pagājuši, jā? Vēl 6 minūtes. Kas tev liekas tāds? Šis jautājums, es vienkārši mēģinot, mēs katrs tie cilvēki, kurus es satieku, mēs katrs nākam no kaut kādiem saviem burbuļiem. Uh-huh. Es parasti mēģinu atcerēties, pajautāt, nu, tu redzi to savu burbulu, savus draugus, paziņas sev uh-huh. apkārt. Ko tu redzi tādu, kas tavā burbulī ir kaut kas tāds, kas pieklibo? Vai kas ir kaut kāda tāda, nezinu, problēma vai... Nu, runājot par šo, es droši vien, ka atgriezīšos pie tā, ka mēs savā ziņā pieskārāmies mūsu dialoga sākumā, ka man šķiet mums vispār latviešiem kā tādiem ir jānormalizē vairāk emocijas un emociju izpausme un jā, vienkārši jāļauj sev un jāļauj citiem
vairāk vienkārši būt viņiem pašiem un nelikt tos tādus rāmjus tik lielus arī virsū, ko tur nedrīkst pacelt balsi vai ka nu. Tādā ziņā, ka man šķiet, ka tas, nu, mums ir mūsos kaut kāds tāds bišķi augsums, tāds kaut kāds kokainums latviešos kā tādos. Mēs neesam, piemēram, ja salīdzinām kaut kādām citām tautām, es redzu, ka citi ir daudz ekspresīvāki. Viņi gan emocijas, gan ķermenis, vispār to liecina, ka viņi ir ekspresīvāki. Un līdz ar to arī, manuprāt, šādās vidēs, kur ir daudz vairāk normalizēta emociju izpaušana, tur arī ir daudz mazāk kaut kādi apvainojumi. Teiksim, jūs varat izbļaustīties 10 minūtes, jūs varat pateikt viens otram, tur nezin ko, un tad tas ok, tu izpaudi sevi, es izpaudu sevi, mēs tāpat viens otru mīlam, mēs ejam tālāk, un mēs spējam. Un līdz ar to mums arī ir iespēja tā kā veidot dialogu par to pēc tam, bet kā manuprāt, bišķiņ, mums ir tās kokainības un augstuma dēļ, ka notiek varbūt kaut kāda emocija izpausme, un tad ir tāds viss. Tu esi pārkāpis tagad savas vispār robežas vai manas robežas, un viss tagad mūsu ceļš šķirās. Kaut arī īstenībā tas varbūt bija vienkārši par to, ka bija kaut kas sakrājies, ka man vajadzēja iznākt ārā, un tad, kad tas ir iznācis ārā, mēs tieši varam būt vēl tuvāk un vēl vairāk sakonektēties. Bet tikai tāpēc, ka ir tas kaut kāds tāds augstuma vai emociju bišķiņ apspiešanas, kas noteikti nāk no pagātnes un tā tālāk. Mēs varam iet tālāk skatīties, kā mēs esam auguši un tā tālāk mūsu senči. Nu, vot, jā, man gribētos vienkārši normalizēt vairāk sarunas un emocijas un izpausmi. Un ka man šķiet, ka tieši tā emociju izpaušana mums ļauj vēl vairāk sakonektēties un tam nav jābūt kaut kam, kādēļ mēs tieši attālinamies. Pat, ja kas tur ir bijis pārāk skaļš vai pārāk rupšs vai kaut kas tāds. Galvenais ir nenosist vienam otru un tad jau būs labi. Runāt vajag, emocijas izpaust vajag, jo, ja emocijas apspiež, mēs zinām, ka viņas iznāk ārā pa citu galu daudz sūdīgākā veidā nekā, ja viņām ir vieta, kur tu viņas vari izpaust. Mm-hmm. Un nebaidīties par to, ka tu viņas izpaudi. Jā. Vai ir kaut kas tāds, ko tu vēl gribētu piebilst mīlestības, attiecību, dzīves sakarā? Gribu laikam pateikt par vienu tādu mītu, kas kaut kur klejo apkārt, tieši runājot par attiecībām, ka kaut kur klejo apkārt tāds mīts, ka lai satiktu, teiksim, to savu cilvēku, tev ir pašam jātiek galā ar sevi, un tas noteikti ir varbūt, tā ir patiesība kaut kādās situācijās. Konkrētā, kad tu esi ticis galā ar savām tur pagātnes traumām, ka tu esi sapratis visus savus trigerus un tikai tad tu vari satikt to savu cilvēku. Es tieši gribētu teikt, ka nē, saties to savu cilvēku, esam vienkārši pilnīgā putrā un tad caur to savu cilvēku tu. Tas cilvēks ir tas, kurš tev palīdzēs un tieši liks izcelt ārā tos savus kaut kādus gļukus un erošu un tieši caur to otru cilvēku tu. Vari kļūt par labāku sevi. Tev nav tas jādara vienam pašam, bet ka tieši tā pretējā enerģija ir tas, kas tev palīdzēs un dos iespēju būt par pilnvērtīgāku un spējīgāku un pilnāku savu versiju. Mm-hmm. Nu, es laikam teiktu, ka šis ir tas, ko vienkārši nevar attiecināt uz visiem. Nu, piemēram, nu, es ticu, ka ir gadījumi, kad tev ir tiešām jāsakārto sevi kaut kādos jautājumos, un iespējams, to tev ir vieglāk izdarīt, ja tu esi viens pats. Mm-hmm. Un kāpēc lai tā nebūtu? Un tad, kāpēc lai tu izslēgtu variantu, ka tu ar kādu vari būt, un tas jums abiem var nākt par labu? Tāpēc es teicu, ka noteikti arī tā ir patiesība. Jā. Un
vienkārši, lai nav tās, ka tikai viena patiesība. Kad ir dažādi varianti. Pārsvarā, man liekas, ka ir, zin kā, arī par visām lietām, kuras mēs runājam, mēs varētu teikt tā, ka ir šitā, jā, bet visu. Arī tā nav. Par visu jā, par tā visu. Ir. Jā. Mm-hmm. Un lai cik paradoksāli tas neskatāt. Un tas bija tagad tas, ko es domāju arī stāstot par tiem saviem kaut kādiem rāmīšiem, kuros es gribu sev likt vienmēr tā kā atcerēties, ka jā, ir tā viena kaut kāda mana pieredze, bet atcerēties, ka vienmēr ir arī citi varianti un nekad nerunāt arī tādos ļoti ģenerālos, neģeneralizēt lietas un atcerēties, ka vienmēr ir izņēmumi un vienmēr ir tā lielā masa, tas vidējais, bet vienmēr katram vidējam būs gan ekstrēms uz augšu un gan ekstrēms uz leju un to vienmēr vajag atcerēties. Un tas, manuprāt, mums vienkārši palīdzētu vēl vairāk saprast vienam otru un nenosodīt vienam otru, jo droši vien katrā cilvēkā ir kaut kāds aspekts, kurš bišķiņ pietuvinās kaut kādam ekstrēmismam. Es, man liekas, ar kaut kādām, ar visu kaut ko, nezinu, tad tur ir jātiek galā ar kaut kādām savām tām iekšējās pasaules lietām, un pasaulē miljoniem tūļu, ar kuriem to izdarīt. Bet tev nedara viņi visi. Tev dara kaut kādu konkrētu, un katram cilvēkam ir kaut kādas pieredzes ar tiem tūļiem bijušas, un hei, man palīdzē šitais, manam čomam palīdzē šitais. Tev ir visas tiesības paņemt kādu no tiem tūļiem un arī pamēģināt, un ir pilnīgi okay, ja tev nestrādā. Varbūt viens no viņiem tev nostrādās, bet to jau tikai tu pats ir saprast. Tāpat tās ir ar visām šitām attiecību lietām. Tā kā, nezinu, kādam seksis, piemēram, var nebūt svarīgs. Mēs tagad skatāmies to Karsti Krētā vai kā to šovu sauc, un tur daudz runā par to, vai seks ir svarīgs attiecībās vai nav, un daudz saka, ka nu, tā kā ir. Un tas gan ir svarīgs, gan var arī nebūt svarīgs. Tas ir tikai no tevis paši atkarīgs, tā kā kāds tu esi kā cilvēks. Un iespējams, tev ar kādu partneri tas būs svarīgi, ar kādu nebūs svarīgi, ar kādu būs pa vidam, jo tur jau jāņem vērā, ka tās lietas, kas tev varbūt kas tu esi, ka kaut kādas jaunas lietas parādās par to, kāds tu esi, ka tu esi ar kādu konkrētu cilvēku kopā. Viņš izvelk no tevis ārā kādas jaunas tevis daļas. Un tev tāds, wow, es nezināju, ka es esmu šitāds. Un tad tu atkal, jūs tur varbūt pirms te ceļi šķirās, un tad tu domā, nu jā, es saprotu, tagad esmu šitāds, bet ar citu cilvēku atkal esi pilnīgi citāds. Vai ir tieši tāds, kāds tu domā, ka tu esi. Un tas viss var būt tik mainīgi. Un tās tie apstākļi, kas ietekmē to visu, varbūt visi sādi. Esot vispār ne tikai attiecībās, bet vispār visā dzīvē. Tik daudz mainīgo, un viņas nevar paredzēt, kā kurā brīdī, kas ko ietekmēs. Vienkārši flowo. Vienkārši flowo. Flowo ar mērķi. Flowo ar meklē to misiju. Ej to misiju, jā, bet atceries, ka misija ies arī uz augšu un uz leju, un misija var pamainīties. Un... Zini, ir cilvēki, kuri, man liekas, ir vienkārši jau 5 gadu vecumā, viņi zina visu savu ceļu, ko viņi darīs, kāds būs viņu aros, un viņi visu dzīvi arī velta tai vienai lietai, un tas arī ir forši. Tas arī ir forši. Kā jau mēs par visu runājam? Dažādas lietas, dažādas perspektīvas, varbūt tā, varbūt šitā. Galvenais dzīvo un meklē, un man liekas, tā jau ir tā galvenā. Tas galvenais, tas pats procesiņš, tā meklēšana, nevis tā atbilde, bet tā meklēšana ir tā visa. The journey. Tā visa dzīvīte, jā. Tā ir, jā. Mēs tā kā centiem gadiem pirmo reizi, kad braucu uz Santiago ceļu, tad tāds lielais hashtags tam visam bija, ka ceļš katram savs. Jo Santiago ceļa viens no tiem uzstādījumiem ir tāds, katru dienu viņi noiet simtiem cilvēku, bet katru to ceļu vienu un to pašu posmu pieredz pilnīgi citādi. Tu gāji garo? Vai? Jā. Cik bija garais? Garais ir no Francijas līdz pasaules malai, vēl aiz Santiago ir 900 km. Un trīs reizes pagājuši, kad es tūlīt būs gads kopš pēdējās reizes, kas gāja. Un tu to ceļu pieredzi katru reizi citādi. Un ir vēl viena tāda lielā mācība, ka ceļš, Santiago ceļš ir tāda liela dzīves simulācija. Daudzas lietas, kas tu tur es varētu detaļās plūst kāpēc, bet īsumā lietas, kas tur notiek, tu spēji nosimulēt lietas no savas dzīves, esot tur ceļā, bez sekām.
Nu tā, ja tev tur, piemēram, kaut kāds konflikts, ko tu mājās risini uh-huh. un nevar atrisināt, tu to pašu pieredzēsi tur, uh-huh. tikai bez sekām. Ne ar tiem cilvēkiem, ne tajā pašā settingā, bet tieši tad tā pati emocija būs tur, uh-huh. tikai bez sekām, jo viss paliek tur uz vietas. Un, un tad, atbraucot atpakaļ no tā, tā lielā mācība bija tāda, ka ceļš katram savs ne tikai tur esot un ejot to posmu, bet arī dzīvē. Un ka mums katram tas ceļš ir pilnīgi citāds. Un pat tie ceļi, kas ir vienā, zem viena jumta dzīvo, vai ne, iespējams 50 gadu garumā, viņi varbūt ir viens otram blakus tie ceļi, bet tik un tā katram savs. Mm-hmm. Jo tu jau ir tas teiciens, ka tad, kad tu ej gulēt, tu aizmiedz viens. Mm-hmm. Pat ja tev kāds ir blakus, tu aizmiedz viens pats ar sevi. Mm-hmm. Un pat esot ar kādu kopā, jūs tomēr dzīvojat katru savu dzīvi mm-hmm. un pieredzat kaut kādas savas lietas. Jūs taču neesat dienā ik sekundi kopā. Mm-hmm. Un, un cik skaisti, ka katram ir citādi. No, jā. Un tas, ka tu satiec kādu un kāds to stāst par to savu dzīves pieredzi, vai tur ir augšs vai lejas, vai kas tiek pieredzēts. Un man parasti ir tāds, wow, tev ir šitā. Mm-hmm. Es arī tā gribētu, bet man ir savējais, man ir savu muļa jādzīt jā. Sauri. Un, Tagad es biju bērns, tīnis, tad labi, cik mēs vispār par šo domāju, bet man kaut kur vienkārši iekšā sēdēja tās koncepts, ka man likās, ka visi vienādi domā, ka visiem prāti strādā vienādi. Un tad kaut kad es sapratu, ka katram tur ir pilnīgi cita maģija. Mm. Pilnīgi cita maģija. Un katra lietiņa, kas ir ar tevi notikusi, augot, ir to ietekmējusi, kaut kā cilvēki, informācija, varbūt arī pat tas, kāds tu esi, cilvēks savā būtībā, ja mēs pieņemam, ka ir kaut kādas šīs, teiksim, horoskopiskās ietekmes, kas veido cilvēka raksturus un tā tālāk, mm. un līdz ar to tavs raksturs var tev likt tulkot atkal citādāk kaut kādu pieredzi, un, nu jā. Tur ļoti, ļoti daudz mainīgie, kas ietekmē to, kas beigās mums katram notiek gan galviņā, gan to, kāds mums ir tas katra atsevišķais ceļš. Mm. Jā. Unikāli. Tiešām nav, ir tik daudz tie mainīgie, ka nav iespējams divas vienādas radīt. Jep. Tas ir pats foršākais. Jā. Jep. Nu skaisti, nu. Labi nobeidzām. Jā. Paldies tev liels. Paldies tev. Ir pāri visām divām stundām. Super. Super.